Ernest, 30 ar mazu astīti gadi sportā. Tu vari teikt, ka tu esi sapratis sportu vispār? Es domāju, ka es esmu sapratis ļoti maz ko dzīvē. Jo man liekas, ka vēl ir tāls ceļš ejams. Es ceru, ka vēl ir tāls ceļš ejams. Teiksim, šo te mazo segmentu, kas ir profesionālais tenis. Nu, droši vien, ka es viņu saprotu pietiekam labā līmenī, lai es varētu nodot tā zināšanas tālāk un kādam palīdzēt. Kas ir tas, ko tu saproti tagad par to tenis virtuvi un ko tu nesaprati tajos 17 gados, kad tu ienāci viņā? Nu, klausies, nu 17-18 gados un pat agrāk, ja, nu, mēs principā vispār neko nesapratām. Man ļoti paveicās, ka man sanāca strādāt Nikī Pilič. Bet tā bija, es jau vairākās intervijās tos teicu, ka tā bija baigā laimes spēle, kā es par pie viņu nonācu. Un man māma atrada internetā reklāmu, ja es pie viņu aizbraucu, ja, un mēs vienkārši uzticējāmies. Mēs uzticējāmies cilvēciski, ja, tā kā Nikijam, ja, lai viņš to procesu vada, jo principā pilnīgākā taustīšanās tumsā. Un viena no problēmām, ko es redzu šobrīd Latvijā, ja, ka tā taustīšanās tumsā viņa nav apstājusies, ja tik un tā vecāki, tik un tā taustās tumsā, ja ir daudz vairāk informāciju pieejama, ja internetā ir daudz vairāk akadēmijas, bet tik un tā, lai pieņemtu to pareizo lēmumu, man liekas, ka ir baigi svarīgi, ka tu vari uzticēties kādam, kurš ir to ceļu izgājis, ja, un prasīt padomu, tāpēc, ka tā pieredze viņa ir, nu, neatsvaram, un, teiksim, 18 gados, ja, nu, labi, tas periods līdz 18 gadiem, tikai es biju ar Nikiju, viņš bija diezgan vienkārši. Ja mēs trenējām, mēs strādājām, tas tie soļi bija diezgan skaidri, ja, tā kā junior turnīri, tad, nu, bērni junior turnīri, un tad vīriešu tenis, ja, bet pēc tam arī, nu, tā bija pilnīgākā tā taustīšanās, nu, es kopā ar savu tēvu un mammu, ja, tā kā, nu, mēģināju pieņemt pareizos lēmumus, un es domāju, ka tur bija tāds 50-50, ja, vienkārši, nu, pilnīgi uz tumšo. Nu, kas ir tāda celmlauža? Soļi, kur jūs aiz celmiem tomēr aizķērāties tagad atskatoties un kas varēja to tavu tenisa dzīvi iegrozīt, nu, raitāku. Tu domā, nu, tajā sākuma periodā tu saki 50-50, nu, celmlauzes pirmais Latvijas tenisists elitē, Baltijas pirmais tenisists elitē, nav baigi, kam prasīt padomu, nav reflektēt citas pieredzes, kas bija tas, ko tu tagad saproti ārprāts. Nu, daudz bija ārprāts. Piemēram, treneru izvēle daži, ja, tāpēc, ka, nu kā, tā, kad tu sāc strādāt ar jaunu treneru, tev viņam jādod laiks, ja tev viņam jādod, pieņemsim, nu, ja tev nav pieredzes, ja, nu, tad tu viņam dod, pieņemsim, gadu. Ja, tā kā, nu, es negribu tur slikti runāt pa dažiem saviem treneriem, ja, un ne pa jaunības treneriem, bet tieši pa vīriešu periodā pa treneriem, ja, bet, nu, teiksim, tu pēc gada pusotra saproti, nu, ka tur īsti nav. Tagad, ja es pieņemsim, es domāju, un man gribas cerēt, ka es varētu atšķirt to, vai tas labs treners vai slikts treners, nu, es domāju, kādas nedēļas, divu nedēļu laikā. Man, piemēram, tā kā es aizbraucu uz Ameriku vienā brīdī, tā kā es beidzu strādāt ar Gunteru Brezniku, man aģents ieteica aizbraukt pie tā trenera Larry Stefanki uz Ameriku. Larry Stefankis ir, nu, viņam jau uz papīra skatās, viņam ir nenormāli panākumi. Un viņš ir bijis Rodik treners, Henman, Kafelnikov, Rios, ja, nu, viņam ir panākumi ar visiem viņiem. Un, principā, es aizbraucu, ja, un tā kā notrenējāmies mēs divas nedēļas. Es viņam devu pilnīgu vaļu, lai viņš dara visu ar mani, ko viņš grib. Bet es sapratu to pēc divām nedēļām, ka cilvēks pilnīgi neko nesaprot no tenisa fundamentiem, no tenisa tehnikas. Viņš ir super psihologs, super motivators, super cilvēks, ar ko tu var braukāt tūrē līdzi. Un, principā, jau tūrē, nu, es teiktu, es nepārspilošu, es teikšu, 97% treneri, ja, tie ir, nu, profesionāli draugi, profesionāli motivātori, psihologi, bet viņiem ir maz saprašana par tiem tenisa fundamentiem, tieši par tehniku. Un tā treneri ir maz, ja, un tāds treneris, pieņemsim, es esmu saskāries tikai ar pāris, ja, nu, tādi visi spožākie piemēri ir Gunters Breznigs, otrs piemērs ir Ricardo Piatti. Un tie ir treneri, pieņemsim, kur var novadīt to procesu. Viņi var paņemt 4-5 gadīgu puiku vai meiteni, ja, vai arī 35 gadīgu profesionāli, ja, vai arī amatieru, un viņi iemācīs viņam spēlēt tenisu labāk.
ja tīri tehniski, tīri no tās fundamentālās puses, ja tieši tā biomehānika, kur jābūt sitienu punktam, kā ir jāiestās kājām, nu viss tās te svarīgās lietas. Un pieņemsim, Larijs šīs lietas vispār nesaprot. Un es, piemēram, trenējos un biju blakus uz laukumu trenēju viens bērnu treners, ja, kurš šīs te lietas saprot daudz labāk. Bet, nu, un tev, kad tu esi jauns, ja, tad tu šīs te lietas tā kā nelīdz galam saproti. Ja, un, tā kā, nu, un daudz lietas vienkārši aiziet kaut kā nebūtībā. Paraksturot to vidi, kas ir šis treneru tirgus, jo tenis no citiem sporta veidiem atšķiras to, ka spēlētājs pats izvēlas, kas ir viņa treneris. Normāli citos sporta veidos tomēr treneris tiek nozīmēts un spēlētājiem palielam jāsamierinās vai to, vai treneris pat izvēlas. Spēlētājs šajā gadījumā treneris tev nevar izvēlēties. Kas ir tie kritēriji, ko tu skatījies treneros un ko tu tagad skatītos? Kas tev tur interesē? Nu, kā jau es teicu, man vissvarīgākais ir, lai tenisa treneris saprotos tenisa fundamentus, ja, kas ir tenisa tehnika. Jo es saprotu tenisu, es esmu daudz ko pārņēmis tieši no Guntera Breznika, no viņa metodikas, kā viņš strādā. Un es saprotu tenisu, ka pirmām kārtām tev jābūt tīrai tehnikai. Tad tu liec klāt fizisko sagatavotību un tikai tad tu sāc likt klāt visādas mentālos aspektus, psiholoģiskos, jo tagad, kad es runāju ar lielāko daļu ar treneriem, un vecākiem ir īpaši, tad bieži vien daudzi saka, nu jā, viņš zaudē, tāpēc, ka tur nav psiholoģijas vai nervozē vai kaut kas tam līdzīgs. Ja. Es vienmēr sāku būvēt māju no pamatiem, es nesāku būvēt māju no skursteņa. Priekš manas psiholoģija, tas ir zināma mērā skurstenis. Ja man būs tīra tehnika un man būs laba fiziskā sagatavotība, tad ticiet man, tas mentālais sastāsies, jo tev jau pieņemsim, ko nozīmē uzvarēt, ja tas ir arī savu veidu pieredums. Ja tu pierodi uzvarēt, tu tādā veidā mācies uzvarēt, ja tu saproti, kā rīkoties dažādās situācijās, stresa situācijās, bet kā lai tu uzvari, ja tev no sākuma ir jābūt tīrai tehnikai, fiziskai sagatavotībai, lai tu vispār sev noliec tajā vietā, kur tev ir iespēja uzvarēt. Tā kā es vienmēr skatītos treneros šo te aspektu, bet šis aspekts viņš ir ļoti sarežģīts. It kā tenis ir tāds vienkāršs sporta veids, jo nav tā kā pārāk, tā nav raķiša zinātne, ja? Bet ja tu iedziļinies viņā, tad viņš kļūst arvien sarežģītāks un sarežģītāks. Un ļoti grūti ir cilvēkiem no malas, kas nav bijuši tenisā un nav bijuši, teiksim, nu, tādos kaut kādos augstākos līmeņos saprast, vai tur treneris vispār saprot, ko viņš tā kā saka un kāpēc, ja? Vai tā kā nē, jo ir, teiksim, vispār pieņemtas kaut kādas lietas, ja? Nu, pieņemsim, tur sitiena punkts, tur kaut kādas lietas, ja? Un tad bieži vien sanāk tā, ka bērns lielāko tiesu, pateicoties savām dabiskajām dotībām, kaut kādā veidā atrod risinājumu, kā to bumbu dabūt laukumā. Bet ja tev ir labs treneris, ja tev viņam ir, es varbūt soli atkāpšos, ja priekš mans labs treneris ir tas, kuram ir 100 instrumenti somā. Un instrumenti tas ir vingrinājumi, tas ir ieteikumi, ja, un skaidrs, ka tev katrs spēlētājs ir ļoti specifisks, ja, un tu nevar viņam dot vienu un to pašu ieteikumu un sagaidīt viens un tos pašus rezultātus. Bet labs treneris ir tas, kurš viņam met šos instrumentus dzīvā laikā risina šīs te problēmas, ja, un viņam ir tas instrumentu kopums tik liels, ja, ka viņš var palīdzēt visdažādākiem spēlētājiem. A bieži vien treneri ir tīpaši, kas ir tūrē, ko es nosaucu, tie 97%, viņiem ir tā, ka viņiem ir tur, nu, 2, 3, 4 instrumenti somā. Un ir tā, ja, ka viņiem ir sakrits tieši ar to spēlētāju, ka tieši šie instrumenti šim tas spēlētājiem der, bet tas nenozīmē to, ka šis treneris aizjūt pie cita spēlētāja, ka tur tas derēs. A, ja tu runā, pieņemsim, pa tādu Guntaru Brezniku, nu, nosacīt, ja, vai Ricardo Piatti, vai tādu līmeņu treneriem, viņi palīdzēs jebkuram spēlētājiem. Tad ir cits aspekts, ja, vai tev tur sakrīt ar viņu, nu, attiecības, ja, vai jūs tur varat izveidot, vai jūs varat, nu, un tā tālāk. Bet šīs ir tās lietas, un cilvēkiem no malas, ja, ir ļoti grūti, nu, tas ir tāpat kā, nu, es negribu salīdzināt tur, es nezinu, ārstniecība ar sportu, ja, bet, nu, kaut kāds, varbūt, zināms paralēles var vilkt, ja, nu, tev ir grūti no malas nebūdamam ārstam, ja, saprast, kā, teiksim, jāoperē cilvēks. Ja, un tas pats ir tenisā, un tāpēc bieži vien notiek tāda acu aizmālēšana ar tādu pseido procesu, ja, ka tur notiek kaut kāds process, ja vecāki apstās, ja, nu, okei, okay, tīri, okei, okay, tur bērns skrien, ja, kaut ko tur dara, ja, nu, tā, un cer, ka tur būs kaut kāds rezultāts, un, diemžēl, nu, tā rezultāta bieži vien nav. Kas ir tās mentālās īpašības, kas raksturo labu treneru, nu, tā izpratnē, ja mēs skatāmies profesionālo sportu, bieži vien liekas, ka
tā trenera figūra kaut kādā mērā ir pārvērtēta, jo viņš nav treneris, viņš labs menedžers. Un tas sasaucās to, ko tu saki par tiem tūras treneriem, ka viņi ir labi varbūt cilvēku menedžeri, un viņi varētu būt labi menedžeri arī dažādos uzņēmumos, vai arī vadīt hokeja komandas vai basketbola komandas. Tās līderi īpašības un kaut kāds mentālais kalibrs, kas raksturo tenisā? Ko tu skaties? Nu, man ir bijušas ļoti daudz sarunas ar Gunteru par šo tēmu. Un viņš vienmēr teica to, ka labs treneri, lai tu būtu labs treneris, tev pirmām kārtām jābūt labam cilvēkam. Un ko tas nozīmē? Ko viņš ar to domā? Ja, ka labs cilvēks tādā ziņā, ka tu esi labs psihologs, tu esi labs problēmu risinātājs, tu saproti, kā, teiksim, domāt un analizēt dažādas problēmas, ka tu ne tikai, nu, ka tu mēģini atrast problēmas sakni, tā kā. Tas ir tas galvenais, ja, ka tu nepārtraukti esi spējīgs domāt un domāt dzīvā laikā un pilnveidoties, pieņemsim. Gunters ir izlasījis, nu, droši vien praktiski visas grāmatas par tenisu, ja, kuras ir pieejamas. Nu, es nezinu, vai tagad jaunie treneri, ja, vai viņi vispār izlasīs kaut kādu grāmatu, ja viņi apstās kaut kāds video, ja labi, laiks ir cits, ja, un varbūt tās grāmatas brīžiem ir varbūt pat nedaudz smieklīgas, ja tās, kuras ir uzrakstītas, varbūt 100 gadus atpakaļ par tenisu, ja. Bet, nu, tomēr kaut kāds fundamentāls lietas, tas tomēr dod kaut kādas zināšanas. Un nu, šīs lietas ir būtisks. Es negribu iet pa apli, ja, bet priekš manas tas pats būtiskākais ir saprast šo te tieši tenisa tehniku un šīs te visas nianses. Ja? Un tas ir, kā es esmu pamanījis, tas nav viegls un ātrs process, ja, ka pieņemsim tagad jaunie treneri arī dažreiz aizbrauc uz kaut kādu akadēmiju un apstāst, kā tur strādā top treneri, ja viņi izrauj ārā no konteksta kaut kādas pāris lietas, ja, un tad implementē tās savā darbā, ja, bet īsti nesaprotot, kāpēc vispār viņi to dara. Ja tā kā viņi nesaprot, nu, priekš kam tas ir vajadzīgs, ja tā kā, un tie treneri saprot, bet lai tu to saprasti, ja tu tev ir jāvelta tam, nu, teiksim, 5, 7, 10 gadi pie Ricardo, pie Guntera, tie labākie treneri, kas ir, ja tie ir treneri, kur pie viņi strādā 10, 15 gadus, ja sākuši kā jauni treneri, ja, kurus viņš ir apmācījis lēnā garā, izstrādājot, teiksim, nu, to savu metodu, ja, un tādā veidā. Kas tev ir tenis? Ja tā vienkārši jāatbild, bet filozofiski, pēc 30 un ar 8 gadiem, kas ir ar tenisa raketu pavadīt. Ja tas ir pārāk agres, visi filozofiskās sarunas notiek vakaros, mēs tad runājam 10 no rīta. Bet nu, tā ir man neatņemama dzīves sastāvdaļa. Un tas ir bijis tāds gan ļoti priecīgs, gan ļoti smagnējs process brīžiem. Gan es esmu mīlējis tenisu, gan es esmu ienīcis tenisu. Kādos brīžos tu esi ienīcis tenisu? Nu, zin kā, nu tas ir tā, ka tu emocionāli to visu skaties pēc zaudējumiem, pat ne pēc zaudējumiem, bet teiksim pēc kaut kāda ilglaicīgākas bedras, ja pēc kaut kādiem ilglaicīgiem nepareiziem lēmumiem, kurus tikai pēc tam ieraugi, ja ka viņi bija nepareizi, jo tu jau, nu, man nav kaut kādas tendences sev rakt bedri, ja? Un es domāju, ka lielākai daļai cilvēku tāda nav, un tu mēģini tos lēmumus pieņemt pēc iespējas labākas tanī brīdī, bet tikai atskatoties atpakaļ, tu vari saprast to, ja ka tas lēmums bija pilnīgi garām vai nepareizs. Un tad, teiksim, nu, ir tā, ka tu esi tādā bedrē, un tad ir bieži vien bija situācijas tās, un ka tu pilnīgi tas pēdējais, ko tu gribi darīt, spēlēt tenisu. Bet tenis un sports kopumā tas ir ļoti labs skolotājs. Viņš tev iemāca pazīt sevi, ja saprast savas emocijas. Tikt ar viņām galā, jo dzīvē jau viss, kas notiek, ja tā kā ir kāpumi, ir kritumi, ja ir sāpes, ir laimes brīži, ja, un sportā tas viss ir tik saspiestā veidā, ja, ka tev principā, ja tu, teiksim, divās stundās uz tā vientulībā, uz tā tenisa laukuma, ja tu tā kā izjūti visu šo te emociju spektru ļoti saspiestā veidā, un tu to izjūti principā katru otro, trešo dienu, ja tu spēlē, visu gadu garumā, 20 gadus no vietas. Tā ir ļoti intensīva dzīve, kas tev ļoti daudz ko iemāca. Un iemāca tieši, nu, izzināt sevi, saprast arī, teiksim, kaut kādu, nu, attiecības ar cilvēkiem. Ja? Sports ļoti labi
iemāca tev to, ja, ka cilvēkiem ir ļoti īsa atmiņa. Sportā vispār īsāka atmiņa kāda ir, ja tu, teiksim, vienu nedēļu nospēli. Tik labi ir tev pēdējā spēle? Tieši tā, jā, un, teiksim, tās attiecības ar cilvēkiem, ja viņas jau arī, nu, tu ļoti ātri to redzi, ja tā, ka tu esi augšā, tu viss ir. Viss ir super, ja, tā kā tu esi lejā, ja, tad principā ar tevi, nu, tur knapas veicinās. Nu, tā kā, nu, tādas lietas, ja tas ir baigais skolotājs. Tenis ir vientuļš sporta veids? Ļoti vientuļš, ļoti vientuļš. Mēs, man bija viena dāma, kura man palīdzēja ar diētu un ar visu uzturu. Tagad pēdējos gados mums ar viņu bija tāda interesanta saruna, tāpēc, ka viņa palīdz arī citiem sporta veidiem. Riteņbraukšanai, peldēšanai, futbolam. Un mēs runājam tieši par to, kāda cilvēka ir katrā sporta veidā. Un tu var kaut kādas paralēles, skaidrs, ka visi cilvēki ir dažādi, ja, bet kaut kādas paralēles var vest, nu, pieņemsim, iedomājamies peldētāji, ja, ka viņš ir, pieņemsim, peldētājiem, kuram ir, es nezinu, 30 gadi. Nu, viņš ir tur 20 vai 25 gadus, ja peldējis. Viens pats savās domās, principā liela daļa laika klusumā, zem ūdens, un kā viņam pēc šiem 20 vai 25 gadiem strādā smadzenes, ja kā viņš, teiksim, nu, uztver pasauli. Tad to, pieņemsim, ir komandas sporta veidi, kur tev ir nemitīgi komunikācija ar taviem biedriem, ar taviem komandas līdzspēlētājiem, ar treneriem, ja, taktika, ja tas ir, nu, kāds tu tad esi cilvēks pēc 25-30 gadiem skaidrs, nu, teiksim tā, man liekas, ka tā tendence ir tāda, ja, ka tu esi daudz komunikablāks, tev ir daudz vairāk, teiksim, spēju strādāt komandā, ja, nu, un tā tālāk, ja, teiksim, tenisā, ja. Ir atkal sava niansa, ka tenis ir ļoti individuāls sporta veids, un tu vienkārši pierodi ļoti ātri par to, ka pa visiem pilnīgi tavām veiksmēm vai neveiksmēm atbild galvenokārt tu pats. Jo pat treneri izvēlēs tu pats. Visu tu izvēlēsi, ja, tā kā. Nu, un tāpēc tas tev, jā, tas ir gan, nu, gan plusi, gan mīnus tur ir. Jo es esmu savulaik bijis klāt. Pats arī organizējis vienu bijušā basketbolistu, pietiekam slavenu leģendāru tikšanos ar jauniešiem, kur viņš palūdza nefilmēt un nekādu nereflektēt, bet viņš paaicināja pusauģus uz atklātu sarunu. Un, tas, ko viņš pateica, bija, ka līdz 18 gadiem es mīlēju basketbolu un pēc 18 gadiem es mīlēju naudu tajā sportā. Protams, tur nāca līdz kaut kāda ego apmierināšana, kaut kādas emocijas. Bet tas bija tas vēstījums. Tu arī var reflektēt to, ka tavs ceļš tenisā ir sadalījies pa šādiem nogriežņiem, un tavas attiecības un simpātijas pret tenisu līdz ar to ir mainījušās no tava vecuma, no tava sociālā statusa, arī sabiedrībā no tava statusa. Tu zini, es mēģināšu maksimāli godīgi atbildēt bez kaut kādas liekuļošanas, jo tas patiešām tā ir. Es nekad neesmu skatījies ne uz kaut kādu savu statusu sabiedrībā. Man tas bijis, nu, nepārāk interesanti. Tas ir bijis kaut kāds fons, ja vienmēr, nu, kaut kāds fons. Es nekad neesmu nelasījis komentārus, ja tur internetos, nu, patiešām nekad. Es intervijas esmu samārā maz devus, ja, tā kā es viņas devus, ja, tad viņas ir bijušas lielākoties ar tādu humoru piesitienu, ja, nu, tā kā, nu, pavadam, tā kā, kopīgi laiku šajā sarunā, ja, bet, nu, ar tādu humoru devu un bez kaut kādām tur pārlieku rakņāšanām tur dziļumos, ja, un, teiksim, manas kā cilvēka iepazīšana. Un varbūt tas bija kaut kāda sava veida arī aizsarga mehānisms, ja jaunībā, ja, ka tu vienkārši negribēji pielaist ar to. Ja varbūt, nezinu, tagad es domāju, ka tagad man ir daudz interesantāk atklāties un pastāstīt par sevi, ja par savu pieredzi, jo es saprotu to, ka tas tiešām varbūt kādam palīdzēs, varbūt ne simtiem, ja, bet kaut vai vienam cilvēkam, ja tas palīdz, tas jau ir labi. Ja es reflektēju par savu attieksmi, nu, viņi ir ļoti mainījusies ļoti, nu, bet man dzinūs, teiksim tā, līdz kaut kādiem gadiem, es domāju, ka, nu, es tā teorē, nu, apmēram, ja 27, 28 nekad nav bijusi nauda, tāpēc, ka man, es tomēr nāku no samērā turīgas ģimenes, es vienmēr, tā kā, biju pieredzis pie samērā komfortablas dzīves, ja, un tas arī savā veidā tev, nu, kaut kādā veidā formē kā cilvēku. Un man tā naudas pārbaudījums man nebija tik liels, kā tas ir citiem spēlētājiem.
vai citiem sportistiem, ka tev pēkšņi, ja ne no kurienes, ja tu esi pilnīgi ar atvainojos pliku pakaļ, ja un tev pēkšņi uzbirst tu pirmais 100 tūkstoši vai 200 vai miljonus vai 10 miljonus. Tā ir milzīga pārbauda. Man tāds pārbaudes īsti nebija, tāpēc ka es pret to izturējos nedaudz mierīgāk, jo es tā kā nācu no samērā tā kā normāls situācijas ģimenes. Tāpēc tas man nebija, bet kā tikko es aprecējos, kā tikko mums parādījās bērni, ja es par to sāku daudz vairāk domāt un skaidrs, ka teiksim, tie pēdējie gadi mani tūrē viennozīmīgi bija saistīti ar to, ja ka es tā kā cerēju, ja ka es varēšu vēl tikt simtniekā un potenciāli piesniekā, ja ka es varēšu vienkārši nopelnīt papildus naudu, ja, bet man nauda nekad nav bijusi, ka man kaut ko ļoti vajag, ja ka man kaut kādas, nezinu, tur mašīnu vai tur, vai tur kaut ko vajag nopirkt, ja, vai tur pulksteņus, vai es nekad neesmu bijis tāds fans, bet man vienkārši tas ir kā instruments, ja, un es sapratu to, ka šis te periods beigsies, ja, un lai es sev nolieku pēc iespējas labākā pozīcijā uz tā kā nākamo periodu. Nu labi, bet slava, ambīcija, apmierināšana, nu, tavā gadījumā stāsts nav tikai par individuālu Ernestu Gulbi, ambīcija, apmierināšana, bet stāsts arī, principā, Latvijas sporta vides kaut kādu laušanu, jo pagāja daudz gadu līdz arī tā sporta līdzitēja vidi vispār neorientējās, kur pasaulē ir tenis. Mm-hmm. Kāpēc sporta ziņās Māris Rīmenis, bijušais tenisists, sāk ar tenisu ziņas, ja? Ka tas nav tikai simpātijas pret savu sportu vietu, bet tā ir kaut kāda reāla lieta kārtība pasaulē, kā cilvēku sportu uztver. Un pēc tam ir nākamās spēlētājas un jau citu Latvijas cilvēku izpratni par to visu. Tev bija svarīgi arī to izpratni laust, mainīt? Nē. Tanī brīdī nē. Ja es tagad būtu, ja ar savu vecumu un savu saprašanu, tad droši vien tas būtu svarīgi. Droši vien es tam būtu veltījis daudz vairāk uzmanības, droši vien, ka es būtu daudz vairāk iesaistījies kaut kādos procesos Latvijā, ja, uz vietas, varbūt kaut kādos labdarības projektos, kaut kādā tur palīdzēšanā ar padomu. Ja, nu, noteikti tagad. Ja. Tanī brīdī, nē. Tanī brīdī es biju koncentrējies uz karjeru, man bija dzinulis skaidrs, ka man ambīcijas bija lielas, bet atkal tā nav. Tas nebija ambīcijas uz slavu vai uz konkrētu naudu. Bet tās bija manas iekšējās ambīcijas, ja ka es vienmēr gribēju būt numur viens, ja, un es gāju uz to, gāju maksimāli, cik svarēju. Bet tās bija manas iekšējās ambīcijas, ka vienkārši, nu, es esmu spēlētājs, ja man patīk spēlēt, man patīk sacensties, man patīk tās emocijas, ja man patīk tas viss process un viss, kas ir apkārt, ja tie ir, nu, tas ir fons. Ja, un tas fons, nu, tev pret viņu vajag izturēties mierīgāk. Ja tu pārāk koncentrēsies uz to fonu, ja, nu, tad viņš tev vienā brīdī var vienkārši noēst. Ja. Sāks lasīt komentārus, būs problēmas, sāks koncentrēties uz naudu, ja pārāk, ja, būs problēmas. Ja. Tomēr tev kā sportistam ir jābūt pietiekami tīram savā apziņā, ja, ka tu spējīgs koncentrēties tam savam darbam. Un tad tev ir jāpaveicās ar to, vai tev ir cilvēki blakus, ja, kas tev var tev to fonu nokontrolēt, ja pieņemsim naudas ziņā. Ja tev ir cilvēki, kas tev var palīdzēt menedžēt tavus ienākumus, ja, nu, tas ir ļoti svarīgi. Ja, jo bieži vien ir tā, ja, ka sportisti, ne tikai tenisisti, bet koncentrējās uz sportu, ja, un viss, kas ir apkārt, ja tas aiziet kaut kādā pašplūsmā, un tu beigās beidz karjeru, ja, tad skatās, ka ir kaut kāds problēmas. Tev bija kas var menedžēt, jo tagad es redzu, ka daudz top atlētu Latvijā uztita ģimenes locekļiem šo sadaļu. Nu, zināmā mērā man vienkārši ir paveicies, man tās ir uzņēmējs. Ja, tā kā, nu, viņš saprat, nu, viņš ļoti labi saprat arī visas tās nianses ar aģentiem, ar līgumiem. Ja, tā kā, nu, es nevienu kļūdinās pieļaus nekāda līguma parakstīšanā. Uz naudā, neesi apčakarēts tā, ja? Nekādu, nu, tāpēc, ka vienmēr juristi visi izlasies, nevienu papīru nekad neesi parakstījis. Principā jau, tā kā es kļuvu vecāks, es par neko neparakstīju. Nu, ar aģentiem, piemēram. Mm. Nāc aģenti, ja, un viņi jau kā grib, ja, viņi tev grib uzreiz sašņūrēt. Ja, tā kā, un parakstam līgumu, mēs tev kaut ko mistisks tagad piesaulīsim, ja, un pēc tam tu mums maksās nākamos 10 gadus ar 20-30%. Ja, tā kā, nu, un tad visiem liekas, ka tās līgumas ir jāparakst, ja, un viņi būs laimīgi, viņi tur nometīs to procentu skaitu, nezinu, uz 17% vai 15%. Ja. Es vispār teicu, nu, ja ir kāds piedāvājums, nesiet. Izskatīsim konkrēto piedāvājumu, tad būsiet savu procentu. Nu, man tas procents vienmēr bija daudz, daudz zemāks. Un cilvēki tikko tā nesa, nu, jo kāpēc viņam nenopelnīt? Ir, teiksim, interesi kaut kādai kompānijai, aģents redz to, ja piedāvā, nu, es labāk nopelnu, es nezinu, tur
5000 vai 10000, ja, nu, no aģenta skatu punktu, ja nekā es nenopelnu neko, tik un tā nes. Tāpēc ar to parakstīšanu, ja visiem sportistiem vajag baigi uzmanīties. Tu teici, tavs mērķis bija numur viens. Cik tu tam biji? Un te nav runa par kaut kādu reālu izmērām pasaules rangu, kurā bija top 10, bet idejiski. Cik tu tam biji, ja tev pašam godīgi jāatbild? Nu, vienīgais brīdis, kad es tam vispār kaut kur pietuvojos, ka es to smaržu tur varēju sajust, ja, jo savā, nu, iepriekš tas bija ļoti, ļoti tālu. Tas bija 2014. Gads. Parīze. Ja, Parīze, divas turnīru uzvaras pirms Parīzes un viss, kas bija līdz Parīzei. Tur, principā, es domāju, ka es biju, nu, uz māli es noteikti biju top 3, ja ne top 2 spēlētājs tanī brīdī tieši, nu, tajā mēnesī. Tas bija tās tuvākais brīdis, un pat, ja man jāatskatās uz savu karjeru, tad droši vien tas bija tāds vissāpīgākais laiks, ka atskatoties, ka es sapratu to, ka es neizmantoju tās savas iespējas, jo man vajadzēja savādāks lēmumus pieņemt, bet tur tā vispār, man liekas, būtu atsevišķa saruna, ja mēs ietu cauri, teiksim, manas karjeras posmiem, varētu pa katru posmu, nu, arī pamatot, pastāstīt, tā kā, kāpēc es par kaut kādu lēmumu tik pieņemt, ja, jo tur ļoti grūti ir izraut kaut ko no konteksta. Ja pieņemsim, tur pēc Parīzes, ja mēs lēnā garā sākām pašķirties ar Gunterim, ja mums tās attiecības lēnā garā pasliktinājās, kāpēc viņas pasliktinājās? Man sākās problēmas ar plecu. Ja, tā kā es nevarēju pilnu laiku trenēties. Gunteris arī ļoti ambiciozs. Viņš arī saprata to, ka tagad ir tas laiks, kad ir jāspiež. Ja? Mm-hmm. Viņš redz to, ja, ka man problēmas ar roku. Tas viņam, viņš arī ir cilvēks. Viņam arī garastāvoklis ir. Ja, tā kā, un tā bija arī zinām problēma. Man tā bija problēma. Ja, tad Dominiks sāka spēlēt daudz labāk. Ja, tad tā attiecīgi man bija problēma, ja, ka viņš velt viņam vairāk laika. Nu, ļoti daudz aspekti, ja tā kā un vienkārši skaidrs, ka atskatoties te, tu var konkrēti parādīt, ka vajadzēja darīt tā vai tā vai tā, bet dzīvā laikā to ir grūti, nu, grūti norientēties. Un principā es domāju, ka bieži vien jau tur ir tas veiksmes faktors, ja, kādu lēmumu tu pieņem. Bet, nu, tu pazīsti visus top večus un ar Džokoviču pat kopā trenējies bērnībā. Kas tad tur ir tā robeža, kas viņiem ir pār tevi bijusi? Ko viņi bija labāk? Novaks, tā kā mēs ar viņu trenējāmies kopā Minhenē, ne pārāk ilgu laiku, tas arī ir nedaudz tā kā uzpūsts, ja ka mēs tur baigi trenējāmies kopā, bet nu, pāris nedēļas mēs tur pavadījām kopā, jo viņam arī savu laiku palīdzēja Nikijs Piličs savā karjerā. Un viņš tur, jā, pāris nedēļas mēs bijām kopā, un jau tad varēja pamanīt to, nu nenormāls profesionāls. Nu, viņam viss ir pakārtos tenisam. Nu, nav tā, ka viņam nebija citu interešu, ja tā kā nav tā, ka viņš ir tur trūls sportists, ja, kurš tikai un vienīgi tur sports un nekas cits. Ne, viņš ir diezgan saprātīgs, gudrs, arī tad puika bija, bet viss pilnīgi pakārtos tenisam. Un tā ir tā lielākā starpība, un es atceros, man kaut kādu vienu frāzi pat no viņa palika atmiņā, ja, ka tur bija tur kaut kā tur, nu, tie džeki, kas tur trenējās, tie akadēmija, ja, tur kaut ko tur gāja nedēļas nogalē kaut kur tur uz kaut kādu bāru vai klubu, ja, un Novaks ļoti reti, ka tur atļāvās kaut kur iet, ja viņš tā kā negāja, viņš pēc tam man saka, tā kā, un tie džeki tā kā teica, ka, nu, mēs tur kaut ko to izdarījām, mums tur baigi jautri, ja, viņš saka, nu, šito var darīt visi, ja, jebkurš. To, ko es plānoju darīt, ja, to tā kā nevar darīt jebkurš. Un jau viņam bija 14 gadu. Tā kā tev, ja, nu, tas ir kaut kas ļoti specifisks. Ja, tas ir, tur ir jārunā ar viņu, no kurienes viņam tas nāk, ja, vai tas ir dabiski, ja, vai tas ir no vecāka. Tāda kā misijas apziņa un sevis redzēšana tur augšā. Jau tik agrā vecumā. Jā, tev tas nebija. Man bija savādāk, man bija tas, ja, ka es atceros savas kaut kādas pirmās atmiņas tenisā, kad es skatījos, es principā tikko sāku spēlēt, es nevienu maču nevarēju vinnēt, bet man neskapēc bija pilnīga pārliecība ar to, ka visus šos te puikas, ko es šeit redzu, ja, ka es viņus visus vinnēšu, nu 100%. Nu tāda iekšējā pārliecība, nu nezinu no kurienes. Ja, tā kā tāda pārliecība man bija, vai man bija kaut kāda sava tur misijas apziņa, nē, tādas man nebija, bet kaut kāda iekšējā tāda pārliecība. Nu, kuriens ir tā pārliecība? Tas tavs gēnu sajaukums ir ģenerējis to kokteilu. Nu,
Vectēvs Alvils tika raksturots kā milzīgs darbarūģis basketbolā, tāds nu, baigais sportists. Droši vien tur nāk tas sportista gēns. Otrs vectēvs Uldis Pocīts, viens no visu laiku izcilākajiem raksturlomu tēlotājiem kinomākslā. Tētis uzņēmējs arī ar dūri un kāju spēris vaļā dūris. Mamma atkal aktrisi. Tas viss kopā arī vecmammas, kur tu redzi to savu pārmantojumību no viņiem? Redzu. Redzu ļoti lielu pārmantojumību no katra no viņiem. Man, piemēram, ir interesanti palasīt Uldi Pūcīšu savu vectēvu dienas grāmatas pieraksts, kur es lasu, ja, un es, tā kā, nu, es redzu sevi tajā. Tas tev pārtraukšas. Jā. Man Latvijas televīzijā pie blakus galda sēž režisors, kas taisīja dokumentālo filmu pa vectēvu. Kuram bija tās dienas grāmatas pieejams, viņš teica, tas tās diezgan brutāli lasām vilko pat īsti. Tur bija jārediģē, nevis jārediģē, bet jāšķiro, ko var ēterā laist un ko nevar. Nu, bet ja tu raksti pierakstus sev, ja tu... Nē, par to nav stāsts. Es vienkārši, vai tu tur arī tajā brutālajā daļā saskati sev? Nu, grūti teikt, brutālajā, nebrutālajā. Varbūt vienam kaut kas ir brutāli, man tas varbūt liekas par nebrutālajā. Tā kā par to es, nu, tur man grūti komentēt, bet es redzu. Redzu sevi kaut kādās rindās, es tur redzu sevi, ja tāpat kā, zināmā mērā, no otra vecā, no Alvila, ja, tad visiem varbūt likās, ka es tā kā braucu ārā savā karjerā uz kaut kādu nenormālo talantu un ka es nestrādāju, bet, nu, tā kā Gunters atlados, ja tad viņam uzprast, kā mēs strādājām, piemēram, ja, nu, tas bija, nu, nenormāls darbs, nenormāla disciplīna un nu, tāpēc tas arī... no, varētu no Alvila būt, ja? Nu, varbūt, jā, nu tā grūti ir par to tā spriest, ja, nu varbūt. Bet, zini kā, man ar talantu vispār, tad, kas ir talants, ja, tā kā visi mētājās ar to vārdu, ja, nu talants, ja, tur, okei, okay, tev ir, teiksim, kaut kādas dabas dotības, ja, tu skaidrs, ka nevar visi izaugt 2 metri, nezinu, 15, tur kā LeBron James, ja, un tur būt vienkārši, nu, fizisks tāds dzīvnieks, ja, un, nu, okei, okay, to es saprotu, ja, bet, man tas ceļš bija tāds, ja, ka es jau no principā no 2,5-3 gadu vecuma, kā tikko tur sāku kustēties, ja, man vecmāma, ja, pie kuras es ļoti daudz laika pavadītu, pēc ka mamma strādāja teātrī, viņa bija bieži tā kā pa dienu darbā, un es ļoti daudz laika pavadīju ar savu mammas, mammu, ar Ulda Pūcīšu sievu. Mm-hmm. Un nepārtraukt visu dienu, ja man bija tendence uz to, ka man tā kā patika ķert bumbas un spēlēt, un mēs spēlējām. Viņi man met bumbas, es jau tur 3 gados ķeru, ja. Es tur, mēs noliekam krēslu, ja es tur situ bumbu caur krēslu, ja. Tas ir, nu, cik tās ir stundas, ja, tur no 2,5 līdz, es nezinu, 5 gadu vecumam, līdz es pirmo reizi par uzgāju uz laukumu, cik tās ir stundas, ko man vecumam pavadīja ar man spēlējot. Mm-hmm. Ja, tā kā, un tad tu pēkšņi atnāc 5 gados, ja, un tad treneris saka, nē, nu tas ir talants. Nu, jā, kaut kādas dotības ir, ja, bet cik tas ir jau, teiksim, kaut kāda uztrenāts lietas, ja, un tāpēc, nu, es ar to talantu tā ļoti uzmanīgi, ja, ka tā ir tāda, varbūt, jau pārunāta frāze, ja, bet smags darbs, viņš vienmēr to talantu tā kā uzvarēs ilgtermiņā, ja, tā kā skaidrs, ka tur jāskrīt kaut kādām lietām, bet es ar to talantu tā uzmanīgi. Nu, tam draugam Kārdam Lieniekam ļoti labs teiciens, ka mūsdienās talants ir spēja smagi strādāt. Tas ir lielākais talants sportistam, kas var būt. Nu jā, ja tas ir viņa teiciens, tad... nu, ko viņš varbūt kaut kur ir dzirdējis, bet viņš intervijā tādu teicis, kas ir īsmā labs, ko reizēm atcerēties par to, kas vispār veido sportists. Tu nonākot profesionālā sporta ķēķī, varot tās durvis un tagad viņas principā varot ciet tieši to virtuvi. Saprati, kas tur tevi sagaida, un tagad varot ciet, varbūt ir kaut kādas lietas, no kurām tu esi priecīgs, ka viņas tev vairs. Tā, tu domā par tieši par profesionālo tenisu, par to, par ATP tūru vai? Vispār par visu, kas nāk līdz ar profesionālo sportu un ar atpazīstamību. Draugi parādās vai cilvēki, kas grib būt draugi, kas grib pielišķēties, kas jau tos tavus jau skaidrs bankas kontā jau domā, kā palīdzēt iztērēt viss uzdzīves, viss tas industrija principā. Man kaut kā tas viss kaut kā tā, ja pat tas bija kaut kādā brīdī kaut kāds negatīvu momentu, man kaut kā tas ļoti viegli pagāja garām. Ja tāpēc, ka man bija
stīpri cilvēki man apkārt. Man līdz 18 gadu vecumam bija Nikijs Piličs blakus, ja, kurš principā, nu, par ko es viņam esmu nu, nenormāli pateicīgs, ja, jo Nikijs ir, nu, es viņu patiešām mīlu, ja, un es viņu patiešām, viņš man bija kā otrs tēvs tajā laikā. Un, tā situācija bija tāda, ja, ka viņš varēja principā prasīt jebkādu naudu no maniem vecākiem ja, par manas trenēšanu. Viņš ņēma mazāk nekā no jebkura cita. Mēs braucām uz visiem turnīriem ar mašīnu pa Eiropu. Mēs nekur vispār nelidojām. Mēs braucām tur 12-14 stundas. Ja. Viesnīcas mēs vienmēr izvēlējāmies. Nu, normāls, ja es neteikšu, ka mēs tur kaut kādos tur miskastēs dzīvojam, bet nu, noteikti tajā vidēji zemajā galā. Nu, pats viņš ar mani brauc, pats tur palika. Tā kā ar to man paveicās, ja zināmā mērā. Tad man, teiksim, vēlāk, ja man bija bieži vien turnīros tēvs blakus, ja kurš arī ir spēcīga personība, ja, un kurš mani nu, nedaudz tā kā sapurināja, ja es kaut kādā savā jaunības marazmā tur kaut kur aizpeldu. Skaidrs, ka tas vienmēr ir. Ja skaidrs, ka tu, tagad tu esi jauns, tu gribi ar kaut ko eksperimentēt, ir daudz lietas interesantas, ja tu gribi aiziet tur, es nezinu, naktī kaut kur tur uz kaut kādu klubu vai bāru vai ko. Nu, tas ir normāls process, ja, bet pirmā kārtā man kaut kā ir sanācis tā, ka man ir baigā atbildības sajūta par to, ko es daru. Ko man, teiksim, vēl sports ir iemācis nenormālu disciplīnu. Ja, tagad mēs te jokojāmies, ja, bet es atbraucu 45 minūtes iepriekš pirms intervijas un man drausmīgi nepatīk kavēt. Ja, tā kā tas viss, nu, man ir ļoti liela atbildības sajūta pret lietu, ko es daru. Ja, un skaidrs, ka tu jaunībā kaut kur aizpeldi, ja, bet tad pateicoties savai atbildības sajūtai un pateicoties cilvēkiem, kas tev ir blakus, kas tev var sapurināt kaut kādā brīdī. Tas nav bijis tikai tēvs, ja man mamma arī. Man mamma vienmēr lika mācīties, tas viņai bija ļoti svarīgi, ja, lai man ir izglītība. Viņa man ņēma privāts skolotājs, es visus, teiksim, es pārgāju no otrās vidusskolas uz Murjāņiem, ja, kur es mācījos jau attālināt tajā laikā. Jā, bet es reāli mācījos. Saprotu, es reāli mācījos. Es braucu uz Latviju, ja, starp turnīriem, ja, un tad man pieņemsim mēnesis Latvijā, man bija vienkārši, un tas bija, es trenējos, ja, un vienkārši tur 5-6 dienām ar privātu skolotājiem viens uz vienu, ja, visam urbos cauri. Tāpēc man visas tās zināšanas, kas, nu, skolā ir, es domāju, ka man viņas ir noteikti augstāk par video līmeni, tāpēc, ka, nu, klasē, ja tur ir 30 cilvēki, ja tā kā, nu, tur var kaut ko nošpikot, kaut ko tur šito, kaut ko to. Nā, tur tev ir viens uz vienu ar privātu skolotāju, ja. Tā kā, nu, šīs te lietas viņas satur, ja, un tas ir, dažreiz tā ir vienkārši, teiksim, tev ir kaut kāda no tevis paši, ja, no kaut kurienes, nezinu, ģenētiski kaut kādas lietas, ja, bet bieži vien tas ir tava apkārtne, ja, tava ģimene. Tas, ko publikācijās par tevi ir tenisa treneri teikuši Latvijā dzelde, vēl tur bija uzdzīvi ir tavu karjeru nobliķējis kaut kādu izaugsmu un tam piekrīt? Dzelde to ir teicis, ja tādā? Jā, tā ir skaitā. Ģirts dzelde. Zin kā... Tas bija publikācija 2010. Gads, kad tev bija kaut kāds pirmais karjeras kritums jā. Un nosacītais pēc tā uzrāviena. Bija dzelde un bija vēl viens, man tagad izkrita no prāta, divi treneri jā, Latvijas, kas, protams, tev nestrādā ikdienā, bet kas tajā tenisa virtuvē dzīvo. Bet tā paškritiski tagad atskatoties uz dzīves, viss tas. Tur tā lieta, ja, ka, teiksim, tie treneri, kas ir to teikuši, man ar ģirti ir super attiecības. Es viņu nesen redzēju mežparkā, mēs papļāpājām, tur viss ir pilnīgi okei. Okay. Un ģirts jau, ja mēs runājam par viņu, viņš jau man redzēja tikai Deiviskavas nedēļās. Ja, tā kā, nu, skaidrs, Deivis Kostā ir specifika, ja, tā kā, tu esi ar džekiem, tu esi kopā, ja, daudzās komandās ir tā, ja, ka tev vispār, nu, tā ir tā kā tava atpūtas nedēļa nosacīta, tāpēc, ka tu esi nemitīgi viens pats, ja, visu gadu garumā, ja, tad tu pēkši esi komandā un tu atļaujies sev kaut ko vairāk, pēc tur uzvaras vai zaudējumu aiziet kaut kur, nezinu, tur uz kaut kādu tur bāru vai kaut ko, ja, nu, un tad, teiksim, ja tu izrauš šo te no konteksta, ja, nu, okei, okay, tad var likties, ja, ka tur kaut kāds baigās uzdzīvs. Tas ir muļķības, tāpēc, ka man ir bijuši vienkārši spilgti daži incidenti, ja, vai kā to nosaukt, ja, viņi ir vienkārši bijuši spilgti, ja, bet viņi ir bijuši daži. Un tā kopumā, ja, dēļ tās atbildības sajūtas, ja, tas, nu, tur tas, tas nu, pa to man pat smieklīgi runāt, nu, tur tāda disciplīna bijusi, ja, ka, nu, okei, okay, tu tur vienreiz, nezinu, tur pusgadā kaut ko atļaujies, nu, man liekas, ka tas vēl ir pieņemam, bet galīgi nebija. Es neuzskatu tā, ka tur, nu, varbūt, ja es tā mēģinu superkritisks par sevi runāt, ja varbūt
kaut kādos tur brīžos, es nezinu, starp treneriem, ka es tur viens braukāju pa turnīriem, varbūt es tur atļāvos kaut ko tur vairāk, nezinu, celties vēlāk, iet gulēt vēlāk, ja, nu, varbūt, ja, bet nu, tā tendenša man nekad nav bijis. Bet tā industrija kopumā sēd cilvēks vai viņi stiprina cilvēks? Nu, atkarībā no cilvēka, nu kā, nu, ko, es jau domāju, ka jebkura vide, nu, vai nu tev, jebkura, apsies politika, apsies biznesa vide, apsies, nu, jebkura vide, jau sporta vide, nu, tas ir atkarīgs no cilvēka. Es nedomāju, ka tenisā noteikti nav kaut kādas tādas baigās kaut kādas negatīvās tendences. Ja tā kā, nu, ka tev tur principā tas ir kļūs par ļoti, ļoti profesionālu sporta veidu, Ja pieņemsim, tur, es nezinu, 30 gadus atpakaļ, neviens vispār nedomāja par ēšanu, gulēšanu, atjaunošanos, ja tur gasī, tur pirms maču varēja mierīgi, tur divas Big Macs apēst, ja un spēlēt Grand Slam tur finālu, ja. Tā kā, tad tagad tas ir, nu, praktiski neiespējams, ja tur ir kaut kādi daži kadri, ja kā tāds Kirgios, ja, bet tas ir arī vairāk kā teātris, ja tu jau saproti to, ja tu gribi ilgtermiņā labi spēlēt, ja, tad tas nav kā boksa cīņa, ja, ka tev, pieņemsim, tur, ja tu esi topā, ja, tad tev tur var būt cīņa, tur, es nezinu, vienreiz pusgadā vai vienreiz gadā, ja, vai vienreiz tur pāris mēnešos, tev tenis ir katru nedēļu. Katru nedēļu, ja tu braukā, tu spēlē, nu, atkarībā no tā, kā tu savu kalendāru, un tur bez dzelžainas disciplīnas, bez atjaunošanās, bez ēšanas pareizes, bez gulēšanas, tur vienkārši, tu, nu, tu būsi neefektīvs, un tie rezultāti tev ļoti ātri ies uz leju. Tāpēc tenis ir principā tādā ziņā, ja tur tā tendence ir tieši otrādi, ka viss ir nenormāli, veselīgi, profesionāli, ja tas paliek, nu, kā industrija, tur var zīmēt, teiksim, kaut kāds varbūt mīnus tajā, kā, piemēram, es ar Nikiju Piliču runāju, ka, tā, ka viņa laikos, ja spēlē, ja tad cilvēki vispār spēlē, un tas bija amatieru sports. Viņš īstenībā bija viens no 8 ATP founding memberiem, ja, ka viņi spēlē tos izveidotājiem, jā. Tanī laikā skaidrs, ja, ka tas bija, nu, viņi visi bija super čomi, ja, viņi visi tā kā, nu, labi, tev kāds tur vairāk vai mazāk patīk, bet viņi kopumā tā visa atmosfēra bija daudz pozitīvāka, ja, tā kā tagad skaidrs, ka viņi, nu, tas ir lielāka daudz naudi, ja, tas ir biznes, ja, tas ir katram ir savu komandu, ja, un, teiksim, nu, tās attiecības varbūt viņas nav, nu, nevis varbūt, bet viņas noteikti nav tik tūs, tā kā, bet, nu, ok, nu, tas ir, man liekas, normāli. No tev kādā brīdī bijusi skaudība uz komandas sporta spēlēm par to, ka tev neiet ir, spēle, ir. Tu vari nomainīties? Ir. Ļoti liela, ļoti liela. Jā, ne, nu, ne jau skaudība, ja, bet, nu, tas... Reizēm gribētos, teiksim, tā nebūtu vienam uz tā kurta. Jā, nu kā, nu, saka tas, par ko es jau teicu, ka tev tenisā viņš ir ļoti vientuši, ja, un tu visu atbildību uzņemies pats, ja, un tie rezultāti tev ir uzreiz, viņi ir tik acīm redzami uzreiz, tu pieņemsim, ja tu esi... No citas sfēras, pieņemsim, es uzņēmēs, ja tev tur neiet, ja kaut kādas lietas, ja tad, principā, nu, reti, kurš to varbūt pamana publiskā vidē, ja tā kā, nu, varbūt pamana, es nezinu, ja tu esi nobankrutējis, ja vai tur kaut ko tur izdarīs labi tieši otrādi, ja, bet tenisā vai sportā tu pamana to uzreiz katru dienu, katru nedēļu, un tāpēc es saku, ja par to fonu, ka tas visi jāatstāja fonā, tā kā, nu, tas savādāk tas to noēdīs, bet, teiksim, tāda laba skaudība uz komandas sporta veidiem noteikti. Kā man gribētos, ja man neiet, ja iedot piespēli, aiziet pasēdēt bišķiņu, attiekties, ja, un vai vispār izlaist to spēli un palīdzēt, teiksim, savādāk saviem komandas biedriem, tad tev nav varianta. Ja mēs to filozofiski ņemam, to tenisa tvērumu, nu, arī, kad salīdzinu reizēm, kas ir bijis kaut kāds izcilāks panākums, ar Jonas uzvaru, Grand Slam vai Maira Briežu kaut kādas jostas, tad man vienmēr bijis ķecerīgais arguments. Maira Briežu jostas, jo Aļona no pretinieces šķīra tīkls, nu tāda drošā zona, tur tev sita pa seju, nu tas tā bišķi ar humoru, bet idejas, ka tas tīkls, tā ļoti lielā individualitāte, nespēja arī savas dusmas izlikt uz pretinieku kaut kādā kontrolētā veidā, nespēja nomainīties, pazust no kamerām, aiziet no spēles pusceļā, tas viss, cik tas ļoti ir kaut kādos brīžos tevi kretinējis un tom raksturam varbūt bijis arī nepiemērota vida. Nē, nu, kretinējs es man droši vien nav nekad, bet, nu, tu esi kā pilnīgi tāds atkailināts nervs uz tā laukuma, ja tu esi kā uz paplāts. Ja tā kā visas tās saspiestās emocijas, par kurām es runāju, ja tie visi tie emociju bumbas, ja, kuras nemitīgi sprākst, ja, tad viss ir uz paplāts.
Un tas nav viegli, ja, un tāpēc man ir milzīga cieņa pret cilvēkiem, kas ir spējīgi atrast instrumentus un veidus, kā to visu sevī, teiksim, kā ar to strādāt. Un es zinu, ka, nu, it īpaši tagad, ja labi, tā ir arī kaut kā zināmā mērā varāk varbūt modas lieta vai arī izglītības lieta, ja, ka tu esi, cilvēki ir daudz vairāk sākuši strādāt ar sevi, ar meditācijām, ar tur dažādām praksēm, ja. Bet, nu, tas ir baigais darbs, ja, un tāpēc es nekad negribu nosodīt spēlētājus, kuriem ir kaut kāda emociju izvirdumi maču laikos, ja pieņemsim, tur tā kā par Aļonu saka, ja, ka viņi tur lamājās, ja, vai kaut ko, ja, es nekad to nenosodīšu, nekad, tāpēc, ka to var nosodīt cilvēku tikai tad, ja viņi nav bijuši tajās pozīcijās, viņi nesaprot, ja, kas tur notiek galvā, un tas ir ļoti smags process, ja, un, teiksim, skaidrs, ka tu nevēlies, lai tas tā būtu, ja, un es domāju, ka viņi jau paši to nevēlās, ja, bet, nu, tas ir liels darbs, lai tu to spētu kontrolēt, tas nav viegls darbs. Nu, tas ir pilnīgi atsevišķi vēl tēma, ja mēs nestamies tieši uz to tehniku un fizisko sagatavotību. Bet tas ir tas skurstens, ja tas ir tas pēdējais. Jo tad man tev jāprasa, nu, ko tev nozīmē uzvaru un kā tu saproti to uzvaru vispār sportā. Jo un ir tās labs teiciens, ka tas bija Artūrs Irba, kurš mēs ar intervijā pārnājām. Viņš saka, nu, vispār tāda nežēlīga padarīšana tas sports, jo tu priecājies par to, ka kāds tagad skumst. Un kā tu vari priecāties par to, ja kādam tagad ir skumji un tev uzdēja viņam ir skumji. Un tad ir tā uzvaras vērtība un tā uzvara savā dzīvē jāspēj arī nodefinēt, nu, lai to var īsmā arī sadzīvot ar uzvaru. Protams, lielākā daļa sportista un cilvēka par to nedomā. Tu esi domājis par to, kāpēc tev ir svarīgi uzvarēt? Vai tev ir svarīgi piedalīties? Man tagad vairs man tā neliekās. Bet man vienu brīdi likās, tāpēc, ka es biju aizrāvies nedaudz tur ar kaut kādu budistu tekstu lasīšanu, nu tā ļoti, ļoti tādā sākotnējā līmenī, ja ne tur kaut kāds dziļumos. Un man neskapēc likās, ka es tā kā vairāk esmu tā kā budists. Un tad man nelikās kopā tieši ar sportu, ja ka principā budismā viens no principiem ir tāds, ka tu vari, es precīzi tur to nenoformulēšu, bet saviem vārdiem, ka tu vari iegūt gan naudu, gan, teiksim, kaut kādu slavu, gan kaut ko, bet ne uz citu cilvēku ciešanu rēķinu. A sportā sanāk tā, ja otrs cilvēks, tikai. Otru komandu, viņi cieš no tā. Ja, un tas man nelikās kopā. Bet te es varu, pieņemsim, minēt tādu, varbūt, piemēru, ko teica Rodiks, ja savā intervijā, kāpēc viņš tik ļoti cien un mīl cilvēciski Federeri, ja, tāpēc, ka, pieņemsim, pēc Wimbledonas fināla, ja, visi, zin kā, Federeris viņu vinnēja apspēlētanī tanī garajā, vienkārši bija fenomenāls mačs, neaturas kurā gadā, bet piektajā setā. Un skaidrs, ka Rodiks bija, nu, pilnīgi, nu, fināls Wimbledonā. Viņš sēž dzertuvē, ja tur, nu, droši vien raudzem vieļu pārdzīvoja, nu, emocijas. Un Federeris viss nāk, ja, un tad komanda ienāk dzertuvē, ja, un viņi visi tā priecājās klaigā, ja, tā kā apsveic, ja, un Rodžers ierauga. Rodik, ja viņš tur sēž, ja visiem pasaka, nē, vai viss miers klus, ja tā kā, nu, un tad, ne, nu, tie ir tie cilvēciskie momenti, ja tā kā, nu, skaidrs, ka tu ir tā sakrits, ja, ka tu esi sportists, nu, ir tā vienkārši sakrits, vai nu tavs izvēles pēc, ja, vai tavu vecāku, vai vienkārši, nu, tad mēs varam aiziet smagajā filozofijā, kā vispār, ja tur, vai mums ir vispār izvēles iespējas, ko mēs daram un tā, bet mums, nu, jau nav izvēles iespējas piedzimt nemaz, ja mēs ejam. Nu, jā, un tāpēc, zin kā, nu, tev tā ir sakris, un vienīgais, ko tu var darīt, ja ir reaģēt uz situācijām, ja, pēc savas labākās sirdsapziņas, un tad tev arī, nu, cilvēki uztvers pēc tam, ja, kā teiksim, vai nu tādu veidu cilvēku vai savādāk, un man liekas, ka tā ir tā atbilde, ja. Bet uzvaras vērtība 20 gados Ernestam Gulbim un 35 gados Ernestam Gulbim ir mainījusies? Un izpratni par uzvaras nepieciešamību viņa dzīvē? Nepieciešamību dzīvē atbildēšu droši vien tā, ka 20 gados tas viss iet tādā tempā, tādā ātrumā, ka tu principā pat ne, nu, tu tev pat īsti nav ne laika, ne vēlēšanās apstāties, reflektēt, ja uz kaut ko, ja padomāt par to un vispār, kas te notiek. Ja. Un tas viss ir tā kā tādā miglā tīts nedaudz. Un skaidrs, ka, teiksim, tagad tev ir 35 gadi, jau karjeras beigas, ja tad tu pilnīgi savādāk uztver to uzvaru, ja, un tās emocijas tā kā ļoti daudz apzinātāk un mierīgāk. Es domāju, ka tā
uzvaras vērtība tev tieši emocionālā ziņā viņa tev ir daudz augstāka, tā kad tu paliec vecāks. Bet, ja, teiksim, atbild uz tavu jautājumu, vai cik man ir svarīgi uzvara manā dzīvē, tu zini, nu, pilnīgi citas lietas tev ir svarīgas dzīvē. Droši vien tavu, nu, nezinu, vecāki saprot to, nu, tev pilnīgi citas lietas. Bērni, ja, tur veselība, ja, nu, tas, nu, bet, nu, es negribu tad baigā lirikā aizpildēt, ja, bet, nu, tev, tāpēc jau arī ir tas, ja, ka, nu, sports ir jauna cilvēku dzīve, ja, un skaidrs, ka kādam tas baigais adrenalīns, un tas ir adrenalīns, un tā ir interesanta dzīve, tāpēc bieži vien arī sportisti paliek pa treneriem, ja, jo tas ir kaut kāds, nu, tu saņem baigo emociju devu. Ja, kur tu principā nevar saņemt, nu, tādā normālā sadzīvē. Bet daudziem arī ir tas, ka tas viņam nav vajadzīgs. Ja, nu, pieņemsim, tur divas nedēļas Grand Slamā, Parīzi jāatceroties, ja, nu, divas nedēļas tu esi nepārtraukts stresā. Tagad ir, nu, tas anxiety, ja, trauksme. Mm-hmm. Ja, tagad, nu, tā ir aktuāla tēma, ja, un ja to par to tā runā, ja, nu, divas nedēļas non-stop 24 stundas dienā trauksmes sajūta. Mm-hmm. Ja es pirms pusfināla tur Parīzē, ja tur uz tualet gāju, nu reizi droši vien 15. Ja, ka man, nu, gandrīz vai tūlītā slikta duša paliks, ja, nu, tev rokas trīc. Ja, tā kā, nu, tas ir, nu, tā kā... Un visiem spēlētājiem līdzīgi droši vien? Visiem līdzīgi. Es atceros pirms pusfināla maču, ja, mēs ar Novaku nebijām runājuši visas divas nedēļas. Ja, un tā kā mēs ar viņu pusfināla spēlējām, viņš pirmo reizi pienāca pie manis, arī tādām trīcošām rokām, tā kā un sāka ar mani runāt, ja, pilnīgi kaut kāda cita tēma, tur stundu pirms mača. Tā kā, nu, mēģināja pasmieties, pajokot, tā kā, nu, tas bija viņa instruments, kādā veidā viņš var noņemt no sevis kaut kādu stresu, tā kā, nu, visiem, ja, tāpēc, ka tās sajūtas, ja viņas ir ļoti interesants, tā kā tu esi, pieņemsim, pirmajā kārtā Grand Slamā, nu, tad tur ir tūkstots cilvēku, ja, ģērbtuvē. Ja, viss tur vienkārši tur pilnīgs haoss, ja. Tagad tev ir pusfināls, un tad tev ir tur 10 cilvēki ģērbtuvē. Un 4 no viņiem ir pusfinālisti, ja tur tanī gadā bija, man liekas, Nadals, Murejs, es un Džokovičs, nu tā sajūta ir tāda sirreāla. Un, nu, tas ir tāds. Un tu pie šādām situācijām tu nevari īsti sagatavoties. Ja, tā kā, ja mēs runājam par to mentālo aspektu, ja tev tu vienīgais, kā tu vari viņās, tā kā justies komfortabilāk, ja tu pēc iespējas biežāk viņās būs. Tev ir drausmīgi grūti uzvarēt Novaku, Rodžeru vai Rafu, ja, ka tu esi pirmo reizi pret viņiem spēlē pusfināli vai fināli. Bet ja tu strādās, ja tu būsi tur 5-6 gadus no vietas, piemēram, ja tu būsi regulāri tur, ja, tad tev ir daudz lielāka iespēja. Ir skaidrs izņēmumi. Ja, vienmēr ir izņēmumi. Ja tur Alcaraz, Del Potro, ja, Vavrinka, ja, tie ir izņēmumi. Bet kopumā ļoti grūti ir, tāpēc, ka viņi tajās situācijās jau ir bijuši 25 reizes, 30 reizes, tad tu esi pirmo reizi. Šobrīd tavs attiecības ar tenisu ir kādas, tā ir, kā spēlētājiem? Aizvērta lapusa, puspavērta grāmata vēl? Nu, ja tā godīgi saka, tad droši vien, ka tā ir pilnīgi aizvērta lapusa, bet man ar tiem oficiālajiem paziņojumiem ir tā diezgan sūdīgi, tāpēc, ka viņi nekad nav patikuši, jo... Es vairākas reizes redzēju tur visu tās nemitīgās atvadas un pēc tam atgriešanās mm-hmm. un atvadas. Un es man vienmēr domāju, nu, kas pa teātri, tā kā priekškām. Labi, ja tur kaut kāda nauda iesaistīta un tu tur, nezinu, no sponsoriem kaut ko tur var dabūt, ja tu tur atgriezies pēkšņi, nu, okei, okay, bet, nu, labi, tas man tik un tā nebūtu pamatojums. Tāpēc es bez nevienu paziņojumu, vienīgais, ko es pateicu, ka Deiviskavas mačs man būs pēdējais mačs izlasē, bet es vēl neesmu pateicis, ka es vēl nespēlēšu. Bet, nu, trenējies es neesmu tagad, es esmu uzēdis papildus kāds 10 kg, es domāju, ja pat es mistiski iemesu pēc tagad mēģināt atgriezties, es domāju, ka tas vienkārši praktiski būtu neiespējami. Pāriesim pie sadaļas, kas ir šobrīd tavu dzīvi tenisā un atgriešanās Latvijā. Es domāju, ka cilvēki bija ļoti, ļoti pārsteigti, droši vien tie, kas tev nepazīst, noteikti, ka Ernests Gulbis piesakās kļūt par Latvijas tenisa savienības prezidentu, kļūst arī par tādu, ka visu to savu karjeru viņš ir būvējis prom no Latvijas, un ar Latvijas līdzjutējiem un arī Latvijas mēdīvidu, un vispār Latvija tāds sarežģīts attiecības bijuši maigi izsakoties. Un tur arī ģimenei, un tur bija skandāli par tēvu, kas trankā fotogrāfu, un tur mēģina kameru izraut, un tā bija kaut kāda paziņojuma pa līdzjutējiem, kas nemāk Deivisa kausā uzvesties tribīnēs, vai ka biļetes nepērk, un tev jāizpērk kaut kādas un jādala draugiem. Raiba tā vēsture bijusi.
Un tomēr Ernests Gulbis atgriežas Latvijā. Kāpēc? Nu, es vienmēr esmu gribējis dzīvot Latvijā, ja tas ir nekad man domas par to nav mainījušās. Es vienmēr tādu baudu atgriezos Latvijā starp turnīriem. Un es nekad negribēju braukt prom uz turnīriem, ja man te ir ļoti komfortabli, man te patīk dzīvot. Teiksim, par to profesionālo novirzi, ja kāpēc, teiksim, nu, tenisa federācija. Nu, man nekad nav bijuši svarīgi nekādi ne statusi, ne tur, nu, šitās lietas man vienkārši man viņas neeksistē manā apziņā, ja tā kā man tas nav interesanti. Tas ir atkal tāds kaut kāds fons, ja, tur to var apspriest vai neapspriest, ja, bet priekš manis tas nekad nebija būtiski. Bet es vienkārši sapratu to, nu, ka apstākļi sakrit tādā veidā, ka Jurim Savickim bija jāatkāpjās, ja, nu, sakrit apstākļi. Man paši to pastāstīja Kāras Lienieks, mēs viņu aizgājām pusdienās, viņš saka, nu, ka tā tur gatavojas kaut kāds likuma projekts, kaut kas, viņš saka, nu, klausies, mums tu gribi iet. Ne jau, ka viņš man tur, nu, vienkārši tā bija tāda saruna, ne jau, ka viņš man tur oficiāli kaut ko tur piedāvāja iet, ja, jo, bet, nu, klausies, varbūt tu esi, tā kā es tas, nē, nu, ko, nu, kur esi, ja, nu, mēs pasmējāmies par to. Tas tā kā, nu, kaut kā tā lēnā garā, tā kā, nu, jo es nekad to negribēju, ja, tā kā, nu, es domāju, priekš kam. Bet, nu, kaut kā es par to domāju, nu, kāpēc, nu, tā kā, kāpēc nē, tā kā, un tad ar to, tas sākās ar kāpēc nē, un pēc tam, tā kā es jau sāku tajā vairāk iedziļināties, ja es sapratu to, ka man noteikti tur jāiet, tāpēc, ka, nu, ir, teiksim, kaut kāda sociālā atbildība tev ar vecumu, tev pienāk, ja, teiksim, pret vietu, kur tu dzīvosi, ja, un es vienmēr zināju to, ka es gribu dzīvot Latvijā, un, tev ir sociāla atbildība pret to savu zemi, savu valsts cilvēkiem, ja savu, teiksim, mazo nostūrīti, kas ir tenis, ja, un es negribēju būt tajā pozīcijā kā dīvāna kritiķis, ja, kurš tikai teiks un no savas pozīcijas teiks, tas ir pareizi, tas ir nepareizi, ja tu gribi kaut ko izmainīt, ja, nu, tad dari pats, ja, vai vismaz mēģini darīt pats. Un parunājot ar visiem biedriem, treneriem, es sāku lēnā garā saprast visu tās nianses, ja. Es arī sapratu to, ka vienkārši negribās, lai tas viss iet tā, kā tas ir gājis tos iepriekšējos 20 gadus, ja. Es negribu likt atzīmi, ja, vai tas bija labi vai slikti. Tas bija kā bija, ja, un pilnīgi ok, ir bijušas labas lietas, varbūt ir bijušas netik labas lietas, bet gribējās kaut ko pamainīt. Un tā pieredze man ir, ja varbūt ne administratīvajā darbā, ja, bet tas administratīvais darbs, ja manā skatījumā tas ir tas mazākais, kas ir nepieciešams tur, ja tev ir, nu, tā otra pieredze, ja, kas man ir redzot pasaules federācijas, pasaules klubus, ja turnīrs, ja, tā ir tā, ko tu principā, nu, tev ir grūti viņu iemācīties, ja administratīvais, nu, tu tomēr tur var daudz ātrāk viņu iemācīties, nu, un tad man kļūst skaidrs, ja, ka man pilnīgi noteikti jāiet. Varbūt es tur nācu ar tādām nedaudz utopiskiem sapņiem un utopiskām domām par to, kā teiksim, tur tas viss varētu virzīties. Saskāros ar realitāti tagad šīta pirmā gada laikā, nu, kas vienkārši, nu, tās utopiskās manas idejas un domas nedaudz tā kā piezemēja. Es viņas neesmu nekādā veidā atmetis, ja? Bet nedaudz piezemēja, jo es vienkārši saprotu to mūsu specifiku, ja man ir jāciena. Biedri, man jāciena treneri, man jāciena klubi, ja man jāciena viņu viedoklis, ja, jo viņi, nu, kā nekā šeit ir darbojušies pēdējos 20, 30, 40 gadus varbūt, ja, nu, tas man ir jāciena, es nevaru vienkārši atnākt, ja tagad man pateikt, ziniet, mums ir viss jādara pilnīgi savādāk, tāpēc man ir vienmēr jādomā tāds hibrīda variants, ja, teiksim, ir kaut kādas mani mērķi un manas idejas, kā man liekas, kā ir pareizi, ja, un tad man ir ļoti nopietni jāuzklaus, teiksim, tā otra puse, un tas ir tāpēc, varbūt, kāpēc es neesmu kaut kādas tur nenormālās reformas, ja tur izveidojas tātad pirmajā gadā. Man tas mērķis pirmajām gadām bija nodrošināt visu vismaz tādā līmenī, ka tas ir bijis. Ja tie ir finansiāli tas mums ir, mums budžets ir pat lielāks nekā iepriekšējos gadus. Mēs aizvedējām visus turnīrus, ja aizsūtījām visus izlases, ja pilnīgi viss ir izpildīts. Un tad lēnā garā mēģinam implementēt tās jaunās lietas. Ja. Nu, labi, es te negribu baigo monologu, tur būt. Nē, tas arī bija jautājums. Pirmais gads tenisa savienības amatā. Tu, principā, saskaries ar to ikdienu, kuru tev nekad nav bijusi. Tev nav bijusi ikdiena sportā Latvijā līdz tam, un tev nav bijusi sporta funkcionāra
ikdiena, kas pie Latvijas sadrumstalotās un arī izpratnē sadrumstalotās sporta vides, tāda elitārā sporta veidā kā tenises, pieņem, ka tev ir bijis diezgan amizanti. Kolorīta pieredze, tā varam teikt šogad. Tu zini, mums tā tenisa sabiedrība, viņa... Es domāju, sporta sabiedrība kopumā. Sporta sabiedrība kopumā, jā, droši vien. Man varbūt ir kaut kāda tāda savāda sajūta un savāda pēcgarša, pieņemsim, pēc kaut kādām loka asamblējām, kongresiem. Ja tā kā, nu, es tur paklausījos un tā pēcgarša tāda savāda, varbūt, zināmā mērā, pat bēdīga, kas neiet roku rokā ar to, kā man, teiksim, sports sabiedrība ir uzņēmusi un kādas man ir attiecības ar cilvēkiem. Jo, principā, man sports sabiedrība uzņēma ļoti gaiši, pozitīvi un tā kā viss ir ļoti atsaucīgi. Nu, skaidrs, ka droši vien tas ir arī tāpēc, ka man ir vieglāk, tāpēc, ka es esmu bijis, nu, samērā labs sportists, ja, un tā ir, teiksim, nu, tur visiem ir skaidrs, kāpēc es tur esmu, ja es nelienu kaut kur, ja kaut kādā sfērā, ja kur man nav nekāda sakara to sfēru. No savas puses piebildīšu, viens no taviem plusiem beigās ir tas, ka tu esi bijis ilglāk diezgan nepieejams Latvijas sporta videi. Un daļa durvis tev atverās, tāpēc, ka viņi grib iepazīties ar Ernestu Gulbi. Nu, arī droši vien sarunās ar sponsoriem, tas šobrīd ir plus. Nejūt to tā? Droši vien, jā. Jā, nu es par to tādā veidā varbūt neesmu tik daudz domājis, jo droši vien. Ja, bet tas ir vairāk tā kā viņiem jautājums, bet es nu, tā kā no savas prizmas varu teikt to, ka principā nu, lielākā daļa cilvēka ir baigi atsaucīgie un arī, nu teiksim, loka. Asamblējā, ja, citu federāciju prezidenti, ja, tā kā, nu visi, ar visiem tur ir labas attiecības, parunājām, tā kā un tā, bet kāpēc man tā pēcgarša ir tāda bēdīga, ja, tāpēc, ka es pagaidām ļoti reti esmu dzirdējis tāds patiešām tāds jēdzīgas diskusijas par tādām fundamentālām idejām, tad kur tad mēs virzamies, ko mēs tad daram, ja, teiksim, iznāk tribīnēs tur federāciju prezidenti, es pats esmu iznācis tur tribīnēs pirmajā asamblējā negāja, otrajā asamblējā es dienu pirms šīs asamblējas sapratu, nu, jā, es esmu kādā veidā, un tad se uzrakstīja tādu vakarā, naktī tādu, tā kā nelielu runu, ja, tā kā, nu, savas domas, ja, tā kā iznācis pateicis, un, bet es neredzu. Tas ir tā kā, tu mēģini sisties ar galvu caur sienu, ja es neredzu to gaismu tuneļu galā, jo, nu, nevajag kaut kādas, nezinu, nesaprotamas domas, pateikšu savādākiem vārdiem, tev budžets ir tāds, kas tev ir, ja mums nav cerība, tam, ka mums pēkšņi tagad būs Latvija, tas nezinu, 10 gadu laikā, te, trīskāršos savu budžetu, ja, un tad mums būs nenormāls pārpalikums, ja, un tad pēkšņi tad viss tā nauda ies sportā. Viena liela problēma, ko es redzu, ka sportam ir diezgan vāja pārstāvniecība valdībā. Vienmēr izglītības ministrijai sports būs tāda nedaudz tā kā tāda pabērna lomā, tāpēc, ka, nu, skaidrs ir tas, ka, ja tev skolotāji, piemēram, iziet ielās, ja, un protestē par to, ka viņiem algas ir par maz, ja, ka mēs pilnīgi piekrīt, ja, un viņiem ir visas tiesības protestēt. Bet tad, ja tev ir kaut kāds tur neliels pārpalikums kaut kādā budžetā, ja, vai kaut kāds iespējas, tad viņi dos naudu visdrīzākais skolotājiem, bet nevis, teiksim, nu, profesionālam sportam. Ja sports skolas, tas ir kaut kas cits, ja, bet, teiksim, profesionālais sports, ja. Un man vispār tā domāšana nedaudz savādāk, ja, un te es domāju, ka man ļoti nesakritīs ar lielāko daļu citām federācijām, ja, un citiem sporta veidiem, jo skaidrs, ka es nāku no tenisa, un tenis ir sporta veids, ka, ja tu daudz maz normāli spēlē, ja, tad tu vari sevi pelnīt iztika ar šo sporta veidu. Klubi ir pašpietiekami, ja tas ir biznes viņiem, ja tu aizpildi laukums pa samērā normālām cenām, ja tur sava dzīve, ja tāpēc mums tā tenisa sabiedrība ir tāda diezgan pašpietiekama. Treneri, ja pelna sevi iztika, ja normāli, un tā kā viss mums ir tā, un skaidrs, ka tā kā arī tā kā es saprotu citu sporta veidu, kur tā nav, ja, bet man neliekās kopā tas, ja, ka tagad valstī, ja, un tā kā, nu, man kā nodokļu maksātājiem vai vispār nodokļu maksātājiem, tad ir neskapēc, ja, jāatbalsta sporta veidu un pieauguši cilvēki, tie ir tas akcents, pieauguši cilvēki, viņu hobijos. Ja, tā kā, nu, jo daudz sporta veidu, ja tu tur nepelni sevi iztikt, ja, nu, to var nosaukt kā, nu, teiksim, amatieru vai hobiju līmeņu sporta veidu. Absolūti. Un tad, ja, pieņemsim, kāpēc man ir, nu, labi, es teicu, varbūt kaut kādu absurdu pateikšu, ja, bet, nu, kāpēc man ir jāsponsorē, es nezinu, kaut kādu makšķerēšanu, tur cilvēkiem, kas aizbrauc makšķerēt, labi pavada laiku, ja, tā kā, jo tā ir tava brīva izbēle, vai tev sportot vai nē.
bērni un jaunieši tas ir pilnīgi kaut kas cits. Es liktu maksimāli lielu akcentu uz bērniem un jauniešiem, jau profesionālais sports nedaudz savādāk. Un te ir tā disonance. Man tikai es dzirdu federāciju prezidents, kas nāk, ja mums tur ir tur sportisti, ja mums jāgatavojas olimpiskajām spēlēm, tur es negribu saukt sporta veids, ja, bet mums tur vajag tur naudu, lai viņi tur varētu sagatavot un tā. Un tad es, nu, okay, vajag naudu, ja, un tad man kā nodokļu maksātājiem, ja, tad kāds būs tas pienesums? Visu cieņu sportistiem, kam viņi ir gājuši cauri, visu cieņu BMX-am, visu cieņu skeletonam, visu cieņu 3x3 basketbolam, ja, bet, nu, objektīvi ir jāsaprot tas, ja kāds tad ir tālāk tas pienesums valstīm, pienesums iedzīvotājiem, skeletonā zelta medaļa, ja, piemēram, kāds tad ir pienesums? No, pieņemsim, tur, es negribu statistikā, tu droši vien būs daudz spēcīgāks tur, ja? Bet tev, pieņemsim, ir kaut kāds noteikts skaits ar cilvēkiem, kas nodarbojas pēc zelta medaļas, nu labi, vēl papildus pāris desmiti cilvēki sāks nodarboties. Es pārspīlēju. Par 3x3 basketbolu, ja? Man liekas, mēs ar tev par to vienreiz runājām, ja, ka statistiski tev pēc uzvaras... Latvijas čempionātā joprojām 11 komandas. Jā. Un, es paskatījos vienu gadu, jā. Un te ir tas, ja, ka te ir jābūt kaut kādam finansālam, nu, kaut kādam pamatojumam tam, jo emocijas, tas ir kaut kas viens un tas ir brīnišķīgi, ja? Bet, nu, te ir jāliek uz svaru kausiem. Ja vai mēs vienreiz 4 gados pa kaut ko papriecājamies, ja pāris dienas, un tas izgaist, ja? Vai mēs strādājam pie tā, kā reāli būvēt kaut kādu, nu, nevis kaut kādu, bet veselīgu nāciju. Jo tas ir tas, ko, kas man pietrūkst tajās diskusijās, ka sports jau ir kas, ja tas var būt, teiksim, profesionālais sports un kaut kādu laiku pavadīšanu, bet pirmā kārtām tā ir veselība. Ja tad tev ir veselīgāka nācija, ja, ja mēs runājam, teiksim, tagad mūsdienu pasaulē, ja, par visiem draudiem, visu ārprātu, kas notiek, ja, tā ir arī spēcīgāka nācija, kas tev potenciāli ir aizsardzība arī. Ja, un par šitām lietām kaut kā, nu, tā maz runā, ja, nu, es varbūt nedaudz aizpildēju. Nē, tu neaizpildēji, jo tas ir arī tas, nu, tas ietilpst zem tā tavu pirmā gada sportā. Tu piesauci tos skolotāju piemērus un to, ka viņi prasa lielākas algas. Es piekrītu, bet ar atrunu, te ir ļoti uzmanīgi. Mums šobrīd ir talantīgi pedagogi un ir ļoti daudz, kas aizpild šīs pedagogu vietas. Algu pielikumu prasa viņiem visiem, un viņi visi iet piketē. Tas, kas mums šobrīd pietrūkst, un te es tūlīt metīšu tiltu uz sportu. Mums pietrūkst tas, ka mēs sākam vērtēt, kurš ir labs pedagogs, un tam maksājam varbūt 3000 eiro mēnesī. Un sabiedrība būs par. Tu pats pirms intervijas stāstīji, cik tu maksā pa dārziņu, ja, bērniem. Un liekos mēs metam ārā. Par sportu ir, un redz, kur ir tā pedagoga problēma šajā visā narratīvā, ka viņi to savu profesiju padara par lūzeru profesiju. Ar savu, ka tu katru gadu bērniem skolā stāsti, ka es iešu piketēt, jo man pamaz maksā, jo valdība neapsultē. Pašā laikā tu pats ļoti labi izdari izvēli par šo profesiju, zinot jau gadu gadiem, kas viņā notiek. Līdz ar to viņi paši grauj savas profesijas prestižu. Ja? Un kāpēc, lai bērns iet mācīties par skolotāju, ja viņa skolotājs visu laiku skolā ir čīkstais, ka viņam pamaz maksā un valsts viņu nemīl. Sportā ir tas pats. Mēs čīkstam regulāri par to, ka mums ir pamaz naudas un valsts nemīl sportu un valsts neatbalsta sportu. Tai pašā laikā mēs neesam gatavi mest ārā lieko, un mēs neesam gatavi nolikt sportu uz kaut kādiem atražošanās principiem, uz pašpietiekamības principiem, jo pieminētie kaut kādi sporta veidi, kas nespēja būt pašpietiekami, viņi īstenībā liek kāju priekšā sporta veidiem, kas tādi var būt un varētu būt vēl izteiktāki, jo kaut vai basketbolu piemērs šobrīd ir labs piemērs ar to, ka lai šie spēlētāji izaug līdz 5. vietai pasaules kausā, tur ir milzīgs ieguldīts valsts un pašvaldību resursi savulaik visā. Treneros, infrastruktūrā, visā. Bet no 18 gadiem tur vairs nav ieguldīts nekas. Un ja var kāds braukt un spēlēt NBA un pelnīt miljonus un pēc tam izveidot kā Dāvs Bertāns savu basketbola skolu, tad mēs redzam tās investīcijas atdevi. Pēc tam arī sporta atpakaļ visos līmeņos, gan iedvesmas līmenī, gan praktiskajā līmenī. Šis šobrīd ir tas, arī, ko tu tā kā gribi iedzīvināt, jo nu, palēnām sportisti ar mostās. Roberts Uldriķis, tā drosmīga futbolists, runājis par to, ka pieauguši sportisti Latvijā vispār nebūtu jāfinansē. Tu kaut kur arī sliecies, ka tavai balsī jābūt skaļākai un jums ir kaut kā kopā jādod šis redzējums? Nu, skaties, es varbūt atbildēšu kaut kā no cita gala. Ja? Tev naudai no kaut kurienes ir jānāk un jārodās. Ja? Tas ir
es negribu līst iekšā tajās vietās, kuras neesmu kompetents. Ja kur ir daudz kompetentāki cilvēki, ja pieņems par nodokļu politiku, ja par atbalstu biznesiem, ja par atbalstu lauksaimniecību un tā tālāk. Ja tur es neesmu kompetents, ja. Bet tas ir kopējais tā kā, valsts uzstādījums, ja kā padarīt mūsu valsti kā interesantāku vietu, kur cilvēki varētu pelnīt vairāk naudas, dot vairāk darba vietas, iekasēt potenciāli ar pareizu nodokļu politiku lielāks nodoklis un tā tālāk. Par to pašpietiekamību es tev pilnīgi piekrītu. Tas bija viens no maniem tādiem varbūt utopiskiem sapņiem, ja, bet es to sapni vēl neesmu atmetis. Un vienkārši atgriežoties tieši par manu to mazo nostūri, ja, kas ir tenis, man gribas izveidot federāciju kā pašpietiekamu, neatkarīgu struktūru, potenciāli, kā pieņemsim, labi, to nevar nosaukt pa biznesu, ja, jo tā ir biedrība, ja, bet, nu, teiksim, ka viņi ir pašpietiekami, ka viņi ir iespēja pelnīt kaut kādā veidā. Un šeit man bija viena, tā kā, viss acīm redzamākais risinājums, ja, šai situācijai. Skatoties, piemēram, uz piemēru citās lielās federācijās, ja viņām visām ir savu bāzi, viņi apsaimnieko savu bāzi, ja viņiem, teiksim, vienalga, kā tur dažās vietās tur pa valsts naudu viņi ir uzbūvēti, dažās vietās tur kaut kāds tur hibrīds, tur kaut kādiem fondiem, Eiropas tur un valsts un tā. Un man tas mērķis tā kā bija un vēl joprojām ir, ja kā būtu, ja mēs pieņemsim Lielupes tenisa centru, ka federācija varētu to apsaimniekot. Vienalga, tu var nosaukt apsaimniekot vai izīrēt vai vienalga kā. Mēs maksājam ciparu X mēnesī vai gadā, viennozīmīgi ne mazāku, kādu viņi pelna šobrīd, ja potenciāli pat viņu var uzlikt nedaudz lielāku, nezinu, paņemt pēdējos tur 5 gadus, ja kaut kādu vidējo ciparu, ja, reskur, tas ir tas, ko valsts saņem no Lielupes tenisa centra, ok, šito mēs nodrošinām. Tad, pieņemsim, var izstrādāt modeļus, nu, ir visdažādākie varianti, ja, bet, pieņemsim, ja tev ir virspēļņi kaut kādu, ja no Lielupes tenisa centra piemēram, tad tu šo te virspēļu tad vari procentuāli sadalīt, ja federācija kaut ko atstāt budžetā, ja pa labu padarīto darbu, ja un valstī tad būs vairāk. Samazinās izmaksas valstī uz administrēšanu, ja jo to uzņemās federācija un tas būs mūsu iekšējā lieta, ja, jo tā būtība ir tāda, ja, ka kurš labāk par sporta federāciju var saprast, kas tieši ir nepieciešams šim te konkrētajam sportam. Jo mēs kā LTS tagad esam, nu, lielākie turnīru organizatori un sniedzam palīdzīgu roku, principā lielākajai daļai turnīri, ja vai tas ir finansiāli, vai tas ir kaut vai ar bumbām, vai ūdeņiem, vai ar organizatoriem, vai ar koordinēšanu, tā. Mums nav tādas super lielas motivācijas, izņemot, teiksim, nu, tā tīrā vienkārši mūsu, teiksim, tie mērķi, ja, ka mēs gribam popularizēt sportu un tenisu, ja, bet finansiālas motivācijas mums nav, tāpēc, ka, nu, mēs pieņemsim, taisam pasākumus Lielupes tenisa centrā, aizpildam laukumus. Mums visi tie pasākumi ir mīnus zīme. Laukuma pelna, potenciāli veikals var pelnīt, restorāns var pelnīt, dzīvība ir, ja, tā kā, un mēs pa to maksājam no federācijas, mēs esam mīnusā no tās organizēšanas. Ja mums iedot, pieņemsim, tādu centru pārvaldībā, tad mums pavarās daudz vairāk iespēju, kā teiksim, mēs varam lietas menedžēt, ja, jo tur priekš manis, ja tur varbūt statistiski tas laukuma piepildījums, viņš ir pietiekami labs, bet tur nav dzīvības. Ja man pirmais rādītājs, ja kāpēc tur nav dzīvības, ja tev, pieņemsim, tur restorāns vai ēdnīca nepaliek. Jo kāpēc ēdnīca paliek? Ja tāpēc, ka tur ir cilvēku apjomi, ja tā ir kultūra, ja ka tev, pieņemsim, tev ir akadēmijas, ka tu bērnus baro, ja, tad tev ir biznesa neatkarīgs, ja un tad viņš tur paliek. Tur ir nomainījušies jau vairākas kafēnīcas. Veikals tieši tas pats. Ja tur agrāk bija sportlāns, tad ienāca cits, nu dod Dievs, lai viņiem tur aiziet, ja tas biznes, bet tur nav, teiksim, tā dzīvība, tur nav tik liela. Un savienība varbūt tā struktūra, ja kas to dzīvību tur ievieš, ja, ir entās stundas dienā, ja kuras vienkārši stāv tukšs. Ja mums tad ir brīvas rokas, ka mēs saprotam to, ko mums jāmaksā cipars X, pieņemsim, par šo te kortu apsaimniekošanu, izīrēšanu un tā tālāk, tad mēs varam dot brīvstundas ratiņtenisam, bērnu jauniešu tenisistiem, izlasēm visiem. Mēs varam rīkot turnīrus, ja daudz vairāk, lai aizpildītu tos korts. Ja. Mēs, piemēram, tad varam, man ir daudz vieglāk, piemēram, vienu reizi savākt, pieņemsim, sponsoru naudu un pieņemsim, nopirkt tribīnes.
ja pieņemsim Davis kausiem un Billie Jean Cup kausiem, uz tām, piemēram, uz iepriekšējiem Davis kausiem Lielupē, ja tur tikai tribīņu tām, ja bija viss kopā ar uzstādīšanu, paklājumu, viss 70 tūkstoši. Ir labāk vienreiz viņus nopirkt, es nezinu, par 250-300 tūkstošiem, nu kaut kādā veidā atrast finansējumu, ja? Un tad nākamie 20 gadi tev būs tikai izmaksas uz uzstādīšanu. Nu, tāda, es varbūt tā ļoti samatā haotis tās domas, ja, bet tas ir tas virziens, kurā es gribētu darboties, jo tad tas atvieglo visus, ja tas atvieglo arī valsti, ka mums, pieņemsim, nav katru reizi, ka mums ir kaut kāds pasākums, ja ka mums jāiet jālūdzās, ja vai pašvaldībai, ja vai valstī kaut līdzfinansējumu uz Davis Cup vai uz Billie Jean Cup, ja, vai uz kaut kādiem lielākiem turnīriem, ka mums ir iespēja, tad, nu, mums ir brīvāks rokas. Un tas ilgtermiņā ir daudz izdevīgāk. Un skaidrs, ka tas ir politiski sarežģīts lēmums, tāpēc, ka skaidrs, ka tajā ir Lielupes centrs, Siguldas trase, Mežaparks un Daugavzem vien. Ja. Skaidrs, ka tas ir grūti, ja, bet manā uzskatā tas ir nu, vienīgais veids, ja, kā tu vari. Nu, tas ir tas tie pareizie soļi pareizajā virzienā. Un es runāju tikai par tenisu, ja es nezinu tās nianses, ja tur par hokeju hali, ja par Siguldas trase, es nezinu, ja es neesmu viņās, bet tieši ja par tenisu runāju, tad šis būs virziens. Bet es saprotu to, ka tā ir tāda neliela utopija, ka tas, ja tas vispār var sanākt, tas ir ļoti sarežģīts process, ja. Nu, redzēs, kā tas būs, ja, bet, nu, atbildos to jautājumu par to pašpietiekamību, šitas ir tas virziens, kā man liekas, ka federācijām būtu jādomā un jāstrādā, jo šī tāda nemitīgā, ar tādiem pagaidu plāksteriem, tā budžeta aizlīmēšana jau uz kaut kādām lietām, ja, nu, viņa, tas nav ilgspējīgi. Saprotu, ka tu esi savu tenisa akadēmiju gatavs izziņot tautā. Kāpēc tev tas bija svarīgi un kā tas izpaudīsies? Kas tas tāds būs? Nu, redzēs, kas tas vēl būs tāds, jo tas ir arī tās dzīves process, tā kā, bet kopumā man patīk pavadīt laiku uz laukumu. Tā ir mans sirds lieta, un es saprastu to, ka ja es negribu spēlēt pats tenis, ja es no tā vienkārši negūstu vairs tik lielu baudu, bet es gūstu baudu, ja es pieņemsim ar bērniem un jauniešiem uz laukumu, ka es redzu to, ka mani ieteikumi var viņiem strādāt un palīdzēt un diezgan ātri. Man grēks to ir neuztaisīt, tāpēc, ka man ir visi kontakti ar treneriem no ārzemēm, ar kuriem es strādāju visus tos pēdējos gadus. Es saprotu to, ka pieņemsim pieaicinot pāris no viņiem uz pastāvīgu dzīvi Latvijā. Ja un es esmu jau uzsācis sarunas ar pāris, es saprotu to, ka vienkārši tas viņu pienesums, viņš būs nu, milzīgs Latvijas tenisam. Tāpēc, ka, un te lai vienkārši arī nu, tagad šo interviju droši vien skatīsies citi treneri un klubu un biedri, ja, es negribu nekādā veidā kaut kādā veidā ņemt nost darbu kādam vai maizi kādam, ja, ka mēs ņemsim tur audzēkšus un tā. Ja. Es gribu uztaisīt šo akadēmiju pēc līdzīga principa, kā strādā, pieņemsim, Piatti akadēmija Itālijā. Viņam durvis ir vaļā pilnīgi visiem. Ja visi treneri no visas Itālijas tur brauc regulāri, tur reizi mēnesī tur pa 50-100 cilvēkiem no visas Itālijas brauc treneri, ja, konferences, ja, zināšana apmaiņas, ja, bērnu apmaiņas, ja, tā kā audzēkņu apmaiņas, ja, un teiksim, ir tas galvenais treneris Ricardo, ja, kurš skaidrs ar savu pieredzi un savām zināšanām, ja, var ļoti daudz ko dot. Un tādā veidā tā sinerģija ir ļoti, ļoti pozitīva un ļoti laba, ja, ka tā akadēmija, viņa, teiksim, būtu pilnīgi atvērta jebkuram gribētājiem, ja, trenerim vai bērnam. Un tad es vienkārši saskaroties ar to, ka šie te procesi ar, teiksim, valsti un pašvaldību ir, jebkurā gadījumā viņi ir grūti un sarežģīti, un tādiem viņiem ir jābūt, ja, jo tāpēc, ka tev ir jāiet caur kādiem procesiem, lai tas viss ir, nu, pareizi. Bet es negribu gaidīt uz to, un es principā to domāju taisīt privāti, ja es esmu gatavs pastur ieguldīt kaut kādas līdzekļus, ja savas, nu, savāk, teiksim, dombiedrs, ja, un, nu, iestrādes jau man ir, es vienkārši negribu steigties notikumiem pa priekšu, ja tas jebkurā gadījumā nebūs tik ātri, ja, ar visu būvniecību un ar visu tas ir minimums vēl gads pusotrs, ja, tā kā, bet, nu, tas mērķis man tāds ir un sapnis tāds ir, un es par to domāju jau pēdējos 5 gadus, vienkārši tagad pēdējā pusgada laikā tam patiešām es aktīvi pieķēries klāt. Pat, ja tu nebūtu kļūst par prezidentu, tas tāpat bija tavs plāns? Jā, viennozīmīgi, jā. Kāpēc tāda ideja? Tā kā dot atpakaļ Latvijas tenisam, no kura tu varbūt arī neesi nemaz tik daudz smēlies. Nu, un Latvijā arī nemaz tik daudz neesi uzturējies karjeras laikā, kā mēs jau tas spriedām.
Es negribu no sevis tēlot tādu pilnīgāko filantropu un pilnīgi, ka viss ir uz labdarību. Ja, tas, nu, es tādu ilūziju nevajag. Ja. Man tīri no manas tā kā egoistiskā skatpunkta. Ja, es gribu dzīvot Latvijā, es gribu darīt lietu, kas man patīk. Ja es gribu savu laiku aizpildīt ar jēgpilnu nodarbi, ja, kas priekš manis ir teiksim, darbs ar jauniem tenisistiem, piemēram. Un potenciāli es arī saprotu to, ka es tur varu, tam ir jābūt pelnošam biznesam, jo bez pelnoša biznesa tur nekas nesanāks. Jo vienkārši piemērs, ja, nu, Ricardo Piatti akadēmijā, tev ir 50 bērni, kas ir pro segmentā, katrs bērns tev maksā gada garumā 30 tūkstoši gadā, viņam ir nosakt viss treniņi. Ja, trenažieru zāli, fizio, laukumi, visi, ja, bez dzīvošanas. Tas ir 1,5 miljonus gadā, tev ir budžets. Ja tev ir liels budžets, tad tu vari, tev ir brīvas rokas aicināt labākus speciālistus, jo skaidrs, ka, ja es gribu pieņemt mārzīm speciālus aicināt jau uz šajien, nu, man ir jāmaksā viņiem vairāk nekā viņi pelna tur. Man jānodrošina viņam dzīves vieta, ja man ir nu, vairākas lietas, ja tā kā tam ir jābūt neatkarīgam, normālam, strādājušam biznesam, lai tu to kvalitāti dabūn augšā. Un tas galvenais mērķis ir tāds, ja, ka es vienkārši saskaros ar to, ka ir mums daudzi treneri, mums ir labi treneri, ja, bet katrs ir savā nostūrī, ja katrs darbojas ar savu, ar saviem bērniem, ar savu grupiņu, ja tā kā, un dara labu darbu, bet problēma ir tajā, ka bieži vien, kad tev tenisā tev pienāk, teiksim, 12, 13, 14 gadu vecums, ja tev jāsāk jābraukā pa turnīriem, tad tev jāsāk, nu, tev ir jāliek kaut kas klāt, ja. Un ja tev, pieņemsim, ir katrā klubā tur pa vienam, diviem treniņiem, viņiem nepietrūkst resursi, ja kā viņi var izbraukāt uz turnīriem, tad vai viņi atstāja novārtā to savu grupu, ar ko viņi strādā, ja un savu, teiksim, nu, to nodarbu un braukā, pieņemsim, ar vienu, diviem spēlētājiem tūrē tagad neziņā par to, vai tur kaut kas sanāks vai nē. Ja tā kā, nu, tas ir milzīgs risks. Vai arī, teiksim, nu, tev 12, 13 gados, ja ir jāsāk meklēt kaut kādi varianti ārzemēs. Un, nu, tas ir smagi, tāpēc, ka man ir paveicies tajā ziņā, ja ka man vecākiem bija iespēja gan pie manis lidot, ja regulāri, ja gan, teiksim, tur uz turnīriem braukāt, gan arī apmaksāt man cilvēku, kas ar mani braukā līdzi pa turnīriem. Ja, bet tu ļoti daudz vietas atstāji novārtā, tas ir, tā ir milzīga nauda. Un kā tu vari izveidot vietu, kura ir konkurētspējīga Eiropas un pasaules līmenī mūsu bērniem, nebraucot prom uz ārzemē? Viņi var mācīties, palikt mācīties Latvijā, viņi var redzēt savus vecākus katru vakaru mājās. Nu, pasaules līmenis jāved uz Latviju tātad? Nu, sadarbībai jā, tur jābūt. Man vienkārši ir vajadzīga bāze, ja, un vieta, kur es to var darīt uz saviem nosacījumiem. Ja, kas ir, un es to redzu kā tādu, tā kā, īstenībā kā tādu, lielāko pienesumu savējo Latvijas tenisam un Latvijas tenisa federācijai. Jo kā tikko man ir šis instruments, ja, tā man ir resurs, ar kuru es varu aizpildīt tos robus, ja, kurus es pamanu tagad Latvijas tenisā. Vienkārši piemērs, ja, lai vienkārši saprast, par ko iet runa, pieņemsim treneri uz izlašu treniņiem, ja, vai arī uz izlašu mačiem. Ja. Grūti treneriem ir izrauties, tāpēc, ka viņi pelna naudu Latvijā dzīvodami, ja viņiem ir grupas, viņiem ir atbildība pret šiem te cilvēkiem, un grūti viņiem ir izrauties, pieņemsim, uz nedēļu kādu turnīru. Ja man ir akadēmija, ja man ir resursi, ja, tad es, pieņemsim, varu novirzīt tos trenerus uz šāda veida braucieniem. Nu, tur ir, es redzu ļoti daudz veidus, kā tas var ļoti labi strādāt kopā. Kā tu kā akadēmijas galva vai pat tēls vai viss pārējais plāno cīnīties ar to situāciju, ko šobrīd man arī cilvēki, psihologi stāsta, kas strādā ar jaunajiem sportistiem, tā ir gan sporta psihologi, Juritis Miltiņa, gan ir citi cilvēki, kas pieņem ļoti daudz jauno tenisistu. Nāk izdeguši jau 18 gados no pašu uzkrautajām ambīcijām, bet galvenokārt vecāku ambīcijām. Vecāki ved jaunos tenisistus pie speciālistiem ar uzstādījumu palīdziet viņam gūt labāks rezultāts, nevis palīdziet viņam būt labākam cilvēkam vai tā. Nu, tā vide ir neveselīga pārsvarā ap tenisu, ap ambicioziem vecākiem. Tāpat kā hokejā, tāpat kā šur tur basketbolā, bet tenisā tas laikam ir tikpat izteikts, cik hokejā, tāpēc, ka vecāki daudz ieguldās savu laiku, savu naudu, kaut kur savus sapiņus varbūt redz. Nu, tev ir lielā mērā misija mazliet arī tos prātus pieregulēt. Kā tu to darīsi?
Nu, misija tas ir atkal, tas ir tās blakus efekts pareizam. Labi, es pat neiekšu misiju, tev pienākums, tu esi prezidents. Pienākums, ka, jā, nu, labi, ja tu to tā pasiņem. Vides veselība. Es vienkārši, ja tu darīsi labu darbu, tad visas pārējais sakārtosies. Es pārāk bieži tik atgriežos pie tiem treneriem, ar kuriem es strādāju, bet tas ir vislabākais, var parādīt tos piemērus. Pie Guntera, pieņemsim, akadēmijā. Tur nevienam nav jautājumu. Ja tur ir treneris, ja kurš ir milzīga autoritāte, un ar milzīgu pareizu autoritāti, ja, teiksim, tur nav kaut kāda tur diktatūra, ka tur tagad jūs vai viņš tur kādu lamā, nē, bet viņš vienkārši ar saviem rezultātiem, ar to, kāds viņš ir, ar to, kā viņš var pasniegt savu domu un paskaidrot vecākam, ka, piemēram, ir jādara tā, bet ne tā, ja tad nu, 90% vecākiem tur nav jautājumu. Mm-hmm. Viņi ved savu bērnu, ja viņi ir pateicīgi, ka viņi var trenēties pie Guntera, viņi principā nu, nedaudz tā kā trīc pat pa to vietu, ja ka viņi ir pie viņa tikuši. Ja, tā kā, un tur tā attiecība dinamika ir pilnīgi savādāka. Un tev tas līmenis, tev viņš ir jāsasniedz. Ja, un, diemžēl, to līmeni grūti sasniegt, tāpēc, ka it īpaši tenisā, ja tenisa vecāki bieži vien diktē tos spēles noteikumus, tāpēc, ka viņi maksā. Ja tenisa trenerim viņa izdzīvošana balstās uz to, vai viņam maksā šis vecāks vai nē, tas skaidrs, ka tu bieži vien nepateiks kaut kādu sūro patiesību vai nepatiks kaut ko pret viņiem. Ja? Tev ir vajadzīga spēcīga personība, kas nav atkarīga arī no viņa naudas. Gunters, piemēram, nav atkarīgs no viņa naudas. Viņš saka, ka kaut kas nepatīk, lūdzu iet. Ja? Tā kā man viss ir OK. Ja? Man ir līdzīga situācija šī veidā. Es neesmu atkarīgs no viņu naudas, no viņa ietekmes, ne no kā. Tu jau neesi, bet jautājums bija pa jauniešiem. Kā viņus neaizlaist par Enstelu tajā mentālajā visā? Bet ja tev būs pareizs process, tur, nu, nosargāsiet. Tev būtu ļoti interesanti aizbraukt pie Guntera akadēmijas vai pie Ricardo akadēmijas. Tu redzēsi to atmosfēru tur. Tur nav, nu, tur tās... Skaidrs, ka tas ir tev ļoti... Es ticu, bet jā. Tev ir jārada tā atmosfēra Latvijā. Tu jūties tieši pārliecināts, ka tu viņu var radīt. Es jūtos pilnīgi pārliecināts, ka es viņu var radīt, jā. Ar palīdzību no treneriem, ar kuriem jau es runāju, jau komunicēju ar vietējiem treneriem un ārzemju treneriem. Tagad, kad tu aktīvi komunicē ar Latvijas tenisa vidu, droši vien arī vecāki tev prasa padomas, tev daudz runā pretī? Vai tomēr... Jā, runā. Jā, nē, nu man vispār jautri bija, zin kā, tur mēs jau tur mēģinām kaut kādas iniciatīvas veikt ar to pašu komunikāciju. Piemēram, mēs esam palīdzējuši uztaisīt tā kā tādu vecāku padomu, vecāku čatu WhatsAppā. Nu, federācijām ir šis jā. Un tā kā, lai viņi varētu savā starpā komunicēt pa kaut kādām lietām, ja, un teiksim, nu, kaut kā apkopot to savā galā, ja, un tad nodot federāciju. Man vienmēr visiem saka, ja, tā kā man... Es esmu pateicīgs par kaut kā, nu, par jebkādu kritiku, ja, nu, es esmu daudz pateicīgs par konstruktīvu kritiku, ja, bet, nu, principā par jebkādu, ka es varu pamanīt tās lietas, kuras vienkārši nav manā redzeslokā. Nu, es, diemžēl, nevaru dažreiz zināt vai pamanīt to, kas notiek tur Liepājas turnīrā vai Saukras turnīrā vai aizskat. Es to nevaru pamanīt, ja, un, ja, pieņemsim, tas tiek kaut kādā veidā piefiksēts, ja, tad mēs to apkopojam, ja, tad mēs apspriežam, kā mēs varam kaut ko darīt lietas labi. Tā kā tāds iniciatīvs ir, bet kāpēc es sāku smieties? Tāpēc, ka, piemēram, mēs uztaisījām vienu tādu, mums bija bērnu festivāls, tāds foršs pasākums Lielupē, tur bija kaut 250 bērni, uztaisījām tāds turnīrs U10 tieši grupai. Un tad mēs uztaisījām vienlaicīgi arī tādu vecāku sapulci, kur varēja ierasties jebkurš vecāks. Un vienkārši tā kā tādu, nu, semināru interviju, ka mēs pastāstījām tā kā savas domas. Un tā kā mēs tā kā pastāstījām, nu, ar ofisi, ar Jāni Melu, par Irinku Uzminu. Jā, un tad tur daži vecāki, tīpaši tur viens vecāks, ja, un es esmu federācijas prezidents, nu, burtisko trešo mēnesi. Un viņš man sāk teikt viss, kas ir bijis nepareizi pēdējos 20 gados. Ja visu, un es tā kā, nu, bet tagad tu esi vainīgs. Nu, es esmu pie visu vainīgs. Nu, tā kā, un tad tā kā lēnā garā tu tā kā mēģini. Tā kā, nu, beigās jau viss bija OK, ja, bet tā kā tas uzstādījums cilvēkiem. Ja, es jau to saprotu emocionāli, ka vecāki jau viņi grib labāko tiem saviem bērniem. Un dažreiz vienkārši, nu, viņi savā fanātismā un pārlieku uztraukumā. Tad nu jā, tā kā izlaužās viņam tās emocijas. Bet atkal es piemēram, ja neredzu to risinājumu, labi, es redzu to risinājumu tādā veidā, ka tev ir psihologa, ka tev ir izglītība. Es redzu tur to risinājumu, bet viņš ir tās ļoti tās garš un ilgs un tāds varbūt grūti saprotams no sākuma. Un viņš nevienmēr strādā.
man tas risinājums manā galvā, manā sapratnē ir, ka tu ar piemēru, ja, radīsi to atmosfēru, to, ja mēs runājam par akadēmiju, ja, ka tu ar savu piemēru parādīsi, kā tad var tas būt, kā var notikt process, kā var būt attiecības starp treneriem un bērniem, kā var būt attiecības starp treneriem un vecākiem. Ja man tie piemēri ir, viņi ir tik acīm redzami bijuši parādīti tajās labajās akadēmijās, ka to gribas pārnes uz šajien. Nu, tenis arī dārgs sporta veids un Latvijā talants viņam birst garām ļoti. Es gan saprotu, ka tas tā ir visā pasaulē, ka talants birst garām un laikam tās četras valstis, kas rīko Grand Slam, ir kaut kā radījuši iespēju mazliet arī finansiāli subsidēt arī mazākus bērnus un ātrāk to talantu iesaistīt. Bet nu šobrīd, lai tenisā būtu nākamais Ernests Gulbis vai nākamā Ļona vai nākamā Nastja, ir jāsakrīt daudzām lietām. Tev ir jāpiedzimst gan turīgā ģimenē, pareizā geogrāfiskā lokācijā, jātrāp vēl pie laba trenera, kurus, kā tu pats teici, laikam nav daudz, viņi ir izmētāti. Nemaz nerunājot par profesionālam sportam atbilstošām īpašībām. Un tas, ko jūs varat ietekmēt, ir to finansiālo vai to pieejamību veicināt. Tev ir plāns, kā tenis izcelt no šaura nišas, snobiska kaut kādā mērā sporta tuvināt tautai? Mums tagad būs par ko, nu, tas vēl pasākums nav noticis, tāpēc lepoties ir pārāk, ja, bet es lepojos ar to, ka mums tā dinastīva ir, un ka, principā, mēs jau visu nepieciešamo finansējumu esam tam dabūjuši. Mums būs, piemēram, 12. Novembrī atklātais tenis treniņš, tests, pārbauda, kurā mēs sadarbībā ar Rimi, kas mums ir galvenais sponsors šim pasākumam, iedosim stipendijas 50 bērniem visā Latvijā, dažādās Latvijas pilsētās, gadu trenēties par brīvu. Ka tev būs pilnīgi visi treniņi apmaksāti, jo skaidrs ir tas, ka mums jākonkurē ar citiem sporta veidiem. Ja, nu, pieņemsim, tur futbols, basketbols, ja, tur, ja tev treniņi maksā, es nezinu, es tevi minu, ja, bet, nu, pieņemsim, tur 30 eiro, 40 eiro mēnesī. Jā, tā arī maksā. Jā. Tad tenisā, pieņemsim, vecumā no 5 līdz 8 gadiem, kas būs šis te pirmais solis šīta fonda ietvaros, šo stipendijātu ietvaros. Tur treniņi maksā apmēram atkarībā no pilsētas, bet, nu, teiksim, no 100 līdz 190 eiro mēnesī. Liepā ir izņēmums, jo tur ir pašvaldības līdzfinansējums, jā. Bet principā tas ir tā. Un tad, teiksim, kā mēs varējām, ja nodrošināt 50 bērniem treniņus pa brīvu visu gadu. Iedosim raketes, iedosim bots, iedosim finansējumu trenēties pa brīvu. Tādā veidā, ja mēs tos talantus, ja potenciālās nākotnes zvaigznes, ja vienkārši, teiksim, uzreiz identificēt. Tas ir viens, ja, un mēs arī konkurējam ar citiem sporta veidiem, ja, tāpēc, ka tagad, nu, pieņemsim, ja tev ir kaut kāds mega super talants, ja fizisks dotības bērns, ja tev viņš, varbūt pat viņš gribētu iet tenisā, ja, bet vecāki saprot to, ka, nu, grūti būs pavilkt, pieņemsim, 150 eiro mēnesī. Vieglāk ir aizvest viņu uz futbolu, kur tev jāmaksā daudz mazāk, ja. Nu, un šo te problēmu gribējās atrisināt, tā kā tas ir tāds viens solis, ja tas pirmais solis. Es ļoti ceru, ka šis stipendiju projekts, ka viņš strādās ne tikai 2-3 gadus, ja, bet viņš strādās tur 10-15-20 gadus. Un ar katru gadu es ceru, ka mums būs vieglāk to finansējumu dabūt, ja mēs parādīsim patiešām tos pirmajos gadus labu darbu. Kas palīdzēja šo ideju tā kā notirgot atbalstītājiem, ka viņi gatavi, nu, priekš Latvijas reklāmas vidas un priekš bērnu sporta ar iespaidīgu summu tomēr nākt iekšā? Tas ir tenis? Vai tā ir ideja, vai kas tas ir? Nu, droši vien pareizāk ir prasīt viņiem, bet... Kā tev likās? Man liekas, ka tas ir tas, ka pirmām kārtām, ka tas ir visaptverošs un visās Latvijas pilsētās, nu, ne visās, bet tajās, kurās mums ir korti, ja viņas pietiekam daudz, ka tie ir bērni, un tomēr, ka tas esmu mēs ar savu vārdu, ja, kurš piedalās visās reklāmas kampaņās, ja, un ka tas būs dzirdams, ja, un man teiksim, man vismaz tā gribas ticēt, ka man tā reputācija ir diezgan laba. Ja, teiksim, ar kaut kādām varbūt pāris niansiem tur var patikt vai nepatikt, bet kopumā, ja es godīgi darīšu savu darbu, godīgi pelnīšu naudu, godīgi maksājas nodokļus, neesmu nekur sasmērējies, ja un tā reputācija man ir samērā laba, tā kā man ir tā atsaucība no, teiksim, lielām kompānijām, viņi ir, nu, pietiekami labi, un tāpēc mums izdevās šo te projektu savākt to līdzfinansējumu. Un te ir kaut kur varbūt arī tas stāsts, ka mēs nevarējām dabūt Gulbi viņa ziedu laikos, bet Gulbis atnāca pats, nu tad
piešņorēsim mūsu zīmolam. Jūti kaut kāda arī tādas? Vispār nē. Nē? Vispār nē. Nē, nē, nē. Nu, pieņemsim sadarbību ar Rimi vienkārši kolosāli. Nu, viņi ļoti ātri, viņiem uzreiz projekts patik, ja, nu, nu, labi, nu, skaidrs, ka tev ir jāsaprot, nu, tā strādā mārketings, tā strādā biznesa, un tev kaut kas ir vajadzīgs. Nu, bet nē, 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 ar viņiem viss ir ļoti, ļoti. Bet tu jūti, ka tas tavs tēls un imidžs ir šobrīd, nu, kaut kāds lielā mērā viens no lielākajiem aktīviem šobrīd Latvijas tenisas kaut kādam palēcīt. Nu, Latvijas tenisā jā, bet man arī jāsaprot tas, ka tas aktīvs viņš jau ar katru gadu paliks ar viens mazāks un mazāks. Ātri. Ļoti ātri, ja. Tas ļoti, to, ko mēs runājam, ja, par to īso atmiņu, ja, sportā. Un tāpēc, ja es redzu to galveno risinājumu, galveno pienesumu, ir šī te akadēmija un šis te piemērs, jo vislabāk, ja, nu, tam es ticu fundamentāli, ja, ka vislabākais, kā tu vari palīdzēt, ja tas ir ar savu piemēru. Ar savu piemēru vienkārši uztaisīt kaut ko, ja, kas ir atvērts un kas ar savu piemēru māca gan cilvēku attiecības, gan psiholoģiju, gan tenisu, gan fizisko savu sagatavot, gan diētu, ja, un tā tālāk. Pabeidzot mūsu sarunu, vienā no iepriekšējām mūsu sarunām, tu meti tādu frāzi ārā, ka tu tagad tā kā gatavo sevi nāvei, nu, idejiski, ja, jo tas cilvēks, kurš no 4 gadu vecuma ir nodarbojies ar tenisu un gatavojās to beigt darīt, un tie ir tādi sarežģīti procesi, nu, tevi iekšienē, un tas viens no tādiem nu, bēru ceremonijas elementiem bija tas Deivis Kauss arēnā Rīga, vai ne? Nu, ja tā to varam saukt. Un ja tev jāatskatās, arēna bija patukša tomēr, un it sevišķi uz otro dienu. Un ja man jāanalizē tie iemesli, tad viens no iemesliem ir tās tavas sarežģītās attiecības Latvijas publika, ilgadējās otrs iemesls. Tu rakstīji savu rakstā. Jā, jā, otrs iemesls noteikti ir šā brīža vieta pasaules rangā, kas pirms gadu vēl bija vēl bišķi tāpat zemē, jā, priekš tā, kas tu biji kādreiz. Nu, tās bēres tā kā tev apmierināja, vai tu vēl... Par to neiespringi? Es vispār neiespringi. Man bija, nu, man bija pilna galva ar visu, saprotiet. Nu, man vajadzēja gan spēlēt, gan arī organizēt visu to pasākumu. Ja nu mums ofisā, mums jauns ofis, ja mēs pirmo reizi kaut ko tā darījām, mums principā, nu, var teikt, tur trīs ar pus darbinieki, ja tur strādā. Ja, tā kā vieni mamma, ja? Vieni mamma par minimālo pus algu. Ja nu viņi tur oficiāli saņem... Es negribu samalot, bet 200 eiro, jau 180 eiro. Viņi ir, ko dēli neizdarīs? Viņi ir no rīta līdz vakaram tur, ja, tā kā katru dienu ofisā un rukā tā, ka, nu, jā. Bet, nu, labi, tas ir. Nu, tas ir, federācija jāsaprot, ka tā ir tīrā labdarība, ja no manas puses, ja mums pat ģenerālsekretārs nesaņem atalgojumu. Ja, ko es uzskatu, ka tas nav pārāk pareizi, ja, ka es mēģināšu... Citās federācijās saņem, jā, ģenerālsekretārs. Jā, es uzskatu, ka tomēr tur ir jābūt, ja, un tas ir, mums jāvēl lielāks budžets tieši šai sadaļai, ja, bet tā ir tīrā labdarība. Un, nu, vienkārši, lai tā ilūzija nav, ja, ka mēs tur, es nezinu, sēžam uz kādām mistiskām naudām un kaut ko, te es tur pelnu no tā un tā. Bet par to Deivis Kauss vispār to tā neuztver. Man gribējās noorganizēt foršu pasākumu Rīgas centrā, kā mēs varu piesaistīt sponsors. Mēs piesaistījām pietiekami daudz sponsoru naudas. Ja mēs to taisītu Lielupēji vai Liepājā, objektīvi būtu tā, ka mēs šo naudu, viņi būtu daudz mazāk, jo tāpēc, ka Rīgā tas bija redzamāks. Mēs iztērējām diezgan daudz mārketingā tieši dēļ tā, ka lai šie te zīmoli arī tiek pamanīti. Ja, tā kā, nu, tas ir tīri no tādas skatpunkta, ka mēs varējām to naudu savākt. Cilvēki uz to manu vienspēli, principā atmosfēra bija super. Uz to vienspēli bija kolosāli. Nu, okay, uz to pirmo... Nu, tur bija ap 3000, tas bija arī jā, tas apmeklētīgs. Jā, bet forša atmosfēra, ja tur varbūt... Nu, kā mēs jau arī, nu, mēs taustījāmies, mēs nesapratām īsti kādu cenu jāliek, jo nav jau tā, ka tāda pasākuma tenisā notiek katru nedēļu, ja mēs taustījāmies, varbūt kaut kādas kļūdas pielaidām, noteikti kaut kādas kļūdas pielaidām, ja. Kopumā man tā pēcgarša no tā pasākuma ir forša, ja, neredzu vispār, pa bērēm es to nesauktu, es pat negāju, jā, es to nesāju, es pat negāju ārā tur neko teikt, ja kā kaut kādu atvadu runu, jo atkal man ar tiem paziņojumiem ir pašvaki, bet nu, nē, kopumā ļoti viss labi. Nu, labi, un atgriežoties pie nāves tematikas un sevis tenisistu nogalināšanas, kas tad šobrīd, kur tu esi tajā visā procesā? Pavirzījies. Atzimšanā, tu līdās pie šitās sarunas, es ņemšu atkal raketu un iešu trenēties un visam parādīšu visiem, kas vēl varu. Nu, nē, nu nav, nu, te var atbildēt dažādi, kādā es periodā. Man, es kopumā esmu diezgan
pozitīvi domājošs cilvēks. Ja man ir, teiksim, emocijas, kas ir, ka mēs sarunu sākumā teicām par mačiem, ka teiksim, ir bijuši brīži, ja, ka man negribējās spēlēt, un ka ir tāda zināma depresija, bet es, nu, priekš manis, ja, nu, es tā kā izmantoju to vārdu depresija, bet nu, man ne tū nekad nav tam, ja es vienmēr tā kā skatos uz glāzi puspilni, ja, un skatos gaišajā nākotnē, gribu darīt lietas, kas man patīk, ko es redzu konkrēti, ka es varu kaut ko pienest, ja, un, nu... Jo tagad mēs Latvijas televīzijā taisam sižetu par smago sportistu pārēju no karjeras uz dzīvu pēc sporta, kur atkarības ņem virsroku un Aigars Fadejovs dalās ar savu sūro pieredzi. Un ieteikums sportistiem bija lasiet grāmatas. Un tad jūs varat izvairīties no tām elles briesmām, ar ko sportisti saskarās. Kas ir grāmata? Pēdējais jautājums. Kas ir no Ernesta Gulba ieteikums? Kas ir jālasa šobrīd? Viena, divas nosauc. Klausies, ne, nu man, ja es tā atbildu pa saviem vispār mīļākajiem kultūras cilvēkiem un tādiem fenomeniem, ja tad tas ir viens rakstnieks, kurš man iet visas manas dzīves garumā, tas ir Viktors Peļēviens, tas ir viņa pseidonīms. Neviens pat īsti nezin, kā viņš izstās. Mm-hmm. Krievu rakstnieks, es nezinu, tu esi lasījis kaut ko? Viktors Peļēviens, principā, viņam iznāk grāmatas diezgan regulāri. Tur ir tāda mistiska fantastika kopā ar mūsdienu elementiem, filozofiju. Un, nu, tie, kas ir lasījuši, tie sapratīs, ka tas ir nu, ne, grūti ir aprakstīt viņu kā rakstnieku. Tas ir viens cilvēks, kurš ar mani ir gājis visu mans tā kā, mūžu. Garumā es esmu visu viņu grāmatas izlasījis. Tad es viennozīmīgi ieteiktu viņu palasīt. Un man ir no mūzikas cits cilvēks, kurš tas ir Boris Grebenšikovs no Akvārija grupas, ja tas ir, nu, kaut kā man tā ir sakrīts, ja, ka es viņu, man savulaik tēvs paņēma, tik iznācas pirmais iPods lielais, viņš nopirka to lielu iPod vēl ar to grozāmo, tur kaut 160 GB, un viņš visus diskus, kas viņam bija mājās, viņš viņus visus uz datoru, un pēc tam uz tā iPod, jo tad vēl nebija Spotify, ja, tad vēl nebija onlainā neko, un tad viņš man iedeva to iPod, ar visu vispār mūziku, kas viņam bija diskos. Un tad tur bija Gribenšiko visu albumu tur no 74. Gada līdz pat, nu, tam brīdim. Ko tu esi paņēmis no šiem cilvēkiem, no Peļēvina un no Gribenšiko? Nezinu. Nu kā, nu tas jau, ja tev ir tādi, es domāju, ka katram cilvēkam ir kaut kāds kultūras fenomens, kurš iet tev līdzi un kaut kur fonā te ir, ko tu tieši paņem no tā. Nezinu, nu tas ir viennozīmīgi kaut kāda mana kultūriskā sastāvdaļa, ja, kas ir šie te divi, tā kā es viņu savas kultūras fenomeni, ja, kas manā dzīvē. Bet kas ir veidojuši to dzīves tvērumu, filozofiju? Nu viennozīmīgi, protams, jā. Nu tāpēc arī, nu kā, nu zin kā, tu lasi Peļēvienu, ka viņš tur aiziet kaut kādās tur savās pusšizofrēniskajos aprakstos par budismu, hindusmu, kristietību un tā tālāk. Skaidrs, ka tu pēc tam viņu palasot, tev rodās interesi par šitām lietām, vai tas, ko viņš apraksta, vai nav pilnīgas muļķības, un tad tu ej tajā virzienā nedaudz papētē. Nu, tā ir vienkārši interesanta uz dzīves sastāvdaļa, vai arī Gribenšikovs, ka viņš dzied, ja pieņemsim tie vārdi, jo mūzika tas viens, viņu var patikt vai nepatikt, ja, bet tie vārdi, ja kā, nu, tā valoda ir tīpaši tēt, nu, uz vecumdienām, man liekas, viņam ir daudz kvalitatīvāk tā mūzika un teksti, ja, tad es viņu vēl joprojām tikko braucot šajien klausījos, viņam iznāca viens pēdējais tāds mazais mini-albums. Tā kā, nu, tas ir tāds, jā, varbūt tā, es neatbildēju konkrēti, ja pa kādām grāmatām, bet tas tā plašāk. Ieskatu tu sniedz. Jā. Paldies par sarunu. Paldies tev, paldies.